Jā, labrīt, cienījamie uzņēmēji. Mans vārds ir Gens Janums, esmu lielā pārstāvs Dānijā. Un šodien man ir tas gods iepazīstināt jūs ar Reinu Tiltiņu, kas vada uzņēmumu Tiltiņu grupu, kurš jau vairāk kā 10 gadus darbojās būvniecības jomā un kopš 2020. Gada arī piedāvā konsultācijas par uzņēmējdarbību uzsākšanu nu, Skandināvijā. Jā, mums ir ļoti interesants seminārs par ļoti interesantiem jautājumiem un nevelti runa iet tieši par Dāniju, jo tā laikam ir no Skandināvijas valstīm vienīgā, kas turās plusā, kurā būvniecība vēl ir ļoti aktuāla un izmaiņas tuvākajā laikā arī īsti nav paredzētas. Kamēr kaimiņi atkopsies, tad nu, lielākā interese pēdējā pusgada gada laikā es izjūtu tieši par Dānijas tirgu. Un tāpēc man ir tāds prieks arī jūs visi iepazīt ar Reini, kurš ir šiem procesiem visiem jau izgājis cauri ar personīgo pieredzi un varēs padalīties ar niansēm, kas ir jāņem vērā, kādi ir šie procesi. Šis seminārs mums vai šis ieraksts mums būs sadalīts trijās daļās. Mēs sāksim ar Reini, kurš pastāstīs nedaudz iz vēstures, kā viņš uz tam ir nonācis. Tad mēs nonāksim pie aktualitātiem šodienā un tad pēdējā sesija būs tieši uz par aktuāliem jautājumiem no jūsu puses. Ja jums ir kādi jautājumi, es vēlētos, lai jūs viņus rakstat iekšā, ir tāda Q&A sesija, apakšā jūs redzēsiet, ja jūs varat savus jautājumus uzreiz rakstīt tur, un tad mēs, kā saka, trešajā daļā iesim viņiem cauri un šo sarunu veidosim dzīvīgi, tā, kas tieši ir aktuāli jums. Tas būs īsumā no manis, Reini. Jā, sveiki, man sauc, jā, paldies par intro, jā, man sauc Reinis Tiltiņš, tātad šo Skandināvijas tirgu esmu saistīts jau no 2014. Gada, un šodien dalīšos savu pieredzi, varbūt vairāk tieši ar pieredzi, nevis ar teoriju un kaut kādiem sausiem statistikas datiem, un man likās daudz saistošāk būtu iesākt tieši to, kā mēs iesākām, ar ko saskārāmies un kas tie būtiskākās, varbūt nians, kam vērst uzmanību, lai jūs neuzkāpjot tiem pašiem grābekļiem. Tātad 14. Gadā, kad sapratām to, ka mēs Latvijā sākām ar būvniecību, 14. Gadā izdomājām, ka gribam attīstīt būvniecību Skandināvijā, tajā brīdī noskatījām Norvēģijas tirgu. Un saprotam, ka būs jābrauc uz Oslo, uzsākt 1. Māju, ražošana, salikšana, uzstādīšana un domāju, kur smelties informācija. Aizgāju uz valsts saimnieku dienestu, 2 reizes aizgāju uz konsultācijām. Tā ka es pieļauju, varbūt arī jūs tādā pozīcijā, kad gribas uzzināt pēc iespējas vairāk, aiziet uz valsts saimnieku dienestu un uzzināsiet visu brīnišķīgi par Latvijas likumdošanu, bet nu, neko daudz jūs par Norvēģiju neuzzināsiet, jo dāmas zina visu par šo tirgu, bet nu, viņas nav kompetences par Skandināvijas tirgu. Un atkal jautājums, vai viņam tas būtu jāzina. Droši vien, ka būtu forši, ja kaut viena dāma zinātu. Bet nē, viņam nav visu šīs te atbildes. Un mans nākamais tas, tātad, kā nākamo punktu es aizgāju uz vēstniecību, kur arī varat neiet, tur nekāda sakara nav ar kādu jautājumu uzdošanu. Tas ir vēstniecība domāt, kas ir Norvēģiem pašiem palīdz risināt kāds jautājums, bet tev kā latvietim tur nav ko darīt. Neko neuzinojot, mēs vienkārši, nu, neko neuzināju par tirgu, vienkārši paņēmu savu folks, šo trafiku saliku pilni instrumentiem, sasēdinājām darbinieks un vienkārši aizbraucām līdz tātad caur Zviedrijai, līdz robežai. Robeža ir pirmais punkts, kur jums būs šīs te problēma jautājumi, kas ir jautājumi par to, ko drīkst ievest, ko nedrīkst, kā ir pareizi jāno, kā deklarācijas taisīt, starp citu, ja jūs piebrauksiet pie ikviena robeža punkta, ir tāda KGH, kas ir deklaranti. Fantastiski dārgi, viena deklarācija 300-400 eiro tikai par to, ja tev ir viena vai divas pozīcijas. Tāpēc pirmais punkts, ja jūs taisties kaut ko vizināt, apstādies, cik jums maksā tieši šī birokrātijas visi jautājumi, lai jūs papīru darbos neiztērējat abnormālu naudu un esiet gatavi šiem te izdevumiem. Starp citu, jā, Skandināvija ir super dārga, tas ir pats galvenais, esiet gatavi šiem te izdevumiem, jo baigi viegli iztērēt naudu
tādās ikdienas lietās, kas jau, piemēram, ceļu nodokļi, fotoradari mums no Oslo, šiem te fotoradariem nāca nevis vēstules, viņas nāca mapes reāls, nu, kuras mēs nevienu neapmaksājām, protams, jo tajā mirklī mēs zinājām to, ka Norvēģi nespēja viņus piedzīt. Bet tagad, starp citu, viņš ir mainījies šis te piegājiens. Norvēģi, tā, ka sakrāja, no, ka tev sakrājās noteikti sodi, tad viņus pārdod to parādu uz Latviju, un Latvijā tas pats tur kredit, viņš te kredit reforma tev tāpat noķers tevi. Var sakot, jā, aizbūt savu strādāt uz Oslo, jau otrajā nedēļā tikām arestēti, kādā veidā mēs sākam strādāt pie pamatiem, viena nedēļa super, otra nedēļa super, un piebrauc balts busiņš, policists saka, labdien, kādā sakarā jūs strādājat, mēs neko nevaram paskaidrot, un citkā ir līgums par māju būvniecību, bet nekāda reģistrācija neesam izdarījuši. Tiekam policijas iecirknī, viņi ļoti skaisti paskaidro, ka tā darīt nedrīkst, viņi iedod 40 dienas laika sakārtot, tā ka nav stāv uzreiz jums sots un viss slikti, lai jums iedod laiku to visu savest kārtībā un palaiž mājās. Un kādā veidā jūs tiekat uz to policiju? Tātad kaimiņi, visi vietējie ļoti aktīvi ziņotāji. Sākumā mums tas baigi apvaino, mēs baigi apvainojamies, likās, nu, baigi godīgi, tikko atbraucām ciemos, jau cietumā jāsēž, bet ne, nav nekāda sakara to, viņi vienkārši grib zināt to, kas notiek jūsu rajonā, kas strādā, kur strādā, un tas, kas vietējām, redz, kur arodbiedrībām, darba inspekcijām interesē, ir tas, lai jūs nekropļojat vietējo tirgu, ko tas nozīmē. Lai jūs izpildiet vietējās prasības, lai jūs izpildiet vietējās algas, ja piemēram tā atšķirība, nu, nezinu, ja Latvijā celtnieks var strādāt pa 8 eiro stundā, tad Skandināvijā, piemēram, Norvēģijā būs 18 eiro. Latvijas sociālajiem dienestam tas droši vien nesatrauks, ja jūs braucat komandējumos un vienkārši maksājat komandējumos šīs te komandējuma naudas, komandējuma izdevums, viss tas ir brīnišķīgi. Starp citu, komandējumos braukt ir viss efektīvāk un viss skaistāk no Latvijas puses. Tas jums interesē uzreiz tā saucamā pareizā atbilde. Manā skatījumā, kamēr tu brauc komandējumos, tikmēr tu var gan nopelnīt, gan izdzīvot, un tu arī algas maksā Latvijā, tev visi tie socnodokļi, pensijas, visi viņi paliek šeit. Tiklīdz tu pārmeties uz to, nezinu, Zviedriju, Norvēģiju vai Dāniju, tad uzreiz tev sāks, jā, tu maksā it kā vietējos nodokļus, bet tu nezini, vai tu spēsi izpildīt tās minimālās prasības, lai tu tiktu skaitīts par vietējo, un lai tev redz, kur tu pensiju uzkrātos, un līdz ar to parādās šie jautājumi. Vai ir baigā, kas, kā vēlmi izmētāt savus tos soc nodokļus pa visu valsti, varēs, kur bišķiņ Zviedrijā pastrādā, bišķiņ Dānijā, nedaudz Norvēģijā, un tā arī tu esi izmētāt skaidrs, jā, tu VSA piedāvā šo te, nu, ka tu vari nodokļus it kā pārcelt, bet neesmu dzirdējis vēl nevienu veiksmīgu stāstu, kam tas būtu izdevies, tā ka varbūt, varbūt mēs esam vēl gados jaunaks nav saskārušies, bet ir teorēs, man liekas, diezgan piņķerīgi. Starp citu no Latvijas, kas jums būtu jāpaņem? Pirms jūs kaut kur braucat, ir vērts, nevis ir vērts, ir vajadzīgs VSA pasūtīt to saucamo A1 veidlapu, kas ir VSA izsniegts dokuments, ko viņš dod. Nu, viņš dod to, ka viņš pierāda, ka jūs Latvijā jau maksājat nodokļus. Tas nozīmē, ka noteiktu laiku jūs tur varat strādāt. Ja, piemēram, Eiropas Savienībā, man liekas, ir visur plus mīnus 3 mēneši, bet var strādāt, nezinot bēdu, tad Norvēģijā tas ir nedaudz kas, kas savādāk. Viņiem pirmkārt nav tāda kārtība, ka tu nereģistrējies un strādā. Vienmēr ir jāreģistrējās. Nav tāda kārtība, ka tu nereģistrējies. Ir tīpaši, ja tā ir būvniecība, kurā tev ir augsta riska, redz, kur šie te darbi tev ir jāreģistrējās nu jā, vietējos dienestos. Piemēram, Dānijā to sauc par RUT, kas ir obligāta prasības. Starp citu, viens no pēdējiem tādiem bēdu ielaist stāstiem bija vienam no arhitektu uzņēmumiem uzliks 600 tūkstošu eiro sodu par to, ka viņi strādāja ar lēšu uzņēmumu. Viņi bija nostrādājuši nepilnus 2 gadus ar plus mīnus 20 cilvēku rotāciju. Atnāca pārvaldē un viņas konstatēja, ka viņi nav precīzi reģistrējušies. Viņi uzlika sodu nevis par to mēnesi, bet par visu to periodu. Un par to visu periodu viņi saskaitīja, sareiķināja, uzlika vēl tos procentālos sodus, un vienkārši tā summa sanāk astronomiski. Un dažreiz šķiet, ka šos te sodus, ko mēs, nu, tajās intervijās, ko es minu, viņam liekas, nu, baigi pārspīlēt. Nekas tam nav pārspīlēt. Manam vienam no kolēģiem tika uzlikts sodu par to, ka viņš nebija iesniedzis vienu atskaiti decembrī, viņam uzliks 6000 eiro sodu. Tā, kad esiet gatavi šīm te summām, ja viņas jūs biedē, tad labāk varbūt nemaz nemēģiniet, jo dažreiz ir tā, ka Skandināvijā baigi
Vajag viegli un baigais tāds azarts ir uzreiz pierakstīt sijā un pēc tam tik skatīties. Nu, kas, ka, nu, nesteidzaties ar izdevumiem. Ar izdevumiem var baigi viegli apaugt. Un tas viss vieglāk ir izdarīt, jā, pierakstīt sijā. Un sākās grāmatvedība, uzņēmuma reģistrācija un viss tekošā birokrātija. Starp citu, jā, vēl viena ļoti būtiska nianses, kas arī mums bija tāds, varbūt nedaudz šokējošs. Likās, viss super vienkārši, baigi ātri, efektīvi pierakstīsimies, mēs strādāsim un nemaz nepamanījām to, ka tev jābūt gatavam ar ofisa resursiem nosakt šos te visas vajadzības. Jo tev, nu, tad jums būs maz viens, ja ne divi cilvēki, kas laik strādā šo te birokrātiju. Un kāpēc tas notiksies? Piemēram, Norvēģijā tiklīdz jūs sāksiet strādāt, un jūs esat redzējuši, kur tiltiņš, lapiņš, kārkliņš, visi šie te latviešu uzvārdi, kas ir īpaši visas anketas un visu mēs aizpildām angliski, tad vietējiem uzreiz skaidrs, ka neesi vietējais, un tev būs noteikti reizes ceturksnī viena vai vairākas pārbaudes. Un tas ir, kā es to zinu, tāpēc ar tiem darba inspekcijas vīriem es pavadīju daudz vairāk laika, nekā gribētos, un es tos jautājumus visus esmu viņiem uzdevis. Viņi saka, jā, viņiem ir vietējā tirgus prasības, ka viņiem galvenais ir uzraudzīt, lai iebraucēji uzvedās godīgi, lai netaisa kā ziepes un nekropļo tirgu. Tāpēc, jā, jūs skatīsieties vairāk, 100%. Ja vietējais var nodzīvot un nezināt bērnu, nezinu, 5, 10 gadus, viņam neviena pārbauda nav bijusi, tad jūs kā iebraucējs uzreiz tiksiet ķidāts un tāpēc, jā, esat gatavi šīm te pārbaudēm un esat gatavi nosakt to ar ofisai resursiem, jo nesen biju uzņēmumā, saka, nu, cik jūs esat? Viņš, nu, mēs neliels uzņēmums, četri vīri un suns, saka, tā kā četri tankisti un suns, nu, super, bet tad pastāties viens otram acīs un padomājiet to, vienojieties savā starpā, kurš nodarbosies to makulatūru. Bet labi, pieņemsim, ka esat tikuši šim te solim pāri un esat izdomājuši reģistrēties. Tātad manā personīgajā pieredzē tas notikās sekojoši. Tātad, jā, mēs tikām pozīcijā, ka sākam strādāt Skandinavijā un vajag reģistrēties. Tad jautājums, ko un kā reģistrēties? Divas formas. Tu vari reģistrēties kā nerezidentu uzņēmums, vienkārši pierakstīt pārstāvniecību. Latvijas grāmatvedībā tas izskatās pavisam vienkārši. Tas ir tā kā atvērt jaunu to struktūru vienību, jaunu veikalu ražošanu. Bet Norvēģijā viņš tev ir jāpiereģistrē. Norvēģijā to sauc par NUF, kas ir nerezidenta kompānijas reģistrēšana. Viņam ir ierobežojumi visiem šiem te nerezidenta uzņēmumu, tās kā šīm te formām viņi ir ierobežojumi. Ierobežojums ir visam vienkārši. Latvijai ar Norvēģiju 92. Gadā ir noslēgts šis tais, savstarpējais starpvalstu līgums, kurā ir uzrakstīts pavisam vienkārši lietas, kad abas valstis rūpēsies par nodokļu iekasēšanu, atbalstīs vienu otru, un tajā līgumā ir uzrakstīts tas, ka nodokļi ir jāmaksā tajā valstī, kurā tu uzturies lielāko daļu. Tātad 183 dienas, paskaties, ja tu strādā virs 183 dienām, tad tev ir jāmaksā visi nodokļi Norvēģijā. Ja ir zem 183, tad tu vari tikt cauri ar to, ka tu esi Latvijas uzņēmums, vienkārši brauc komandējumos, izdara darbu un pazūd no turienes. Un es uzreiz teikšu, ka manā skatījumā tas ir visefektīvākais un praktiski vienīgais veids, kā var reāli nopelnīt. Tāpēc, ka tiklīdz tu esi vietējais uzņēmums, nu, trakas izmaksas, ofisa izdevumi ir lielākie. Un dažreiz to latviešu palaiž garām, kad šķiet nekur būvniecībā tu vai tirdzniecībā, nezinu, strādā ar savu tur 15-20% peļņu, liekas, viss super, nu tik pelnīšu. Bet jā, ofis ir tas, kas apēda ļoti lielu daļu. Kā sagatavot, starp citu, jā, atgriežoties pie tā, ka kā sagatavoties, kas bija pirmkārt, ja jums ir pašiem, nezinu, darbinieki jāsūta vai pašiem jābrauc, noteikti padomājiet par to, lai esat gatavi, tas ir mašīnas, lai ir gatavas, lai jums ir veselība, zobi veseli. Man ir bijuši interesants stāsts, kad aizbraukt, nu jā, pirms tev sāks sāpēt zobs Oslo, jūs pār ziniet, cik tas maksā tur sataisīt zobu vai tikt pie ārsta. Mašīnām ir liels problēmas. Mūsu tie Volkswagen Caddy un tipiskie auto, ar kuriem mēs šeit pārvietojamies, tiklīdz viņš tiek Norvēģijas, Zviedrijas serpentīnēs, okay, viņš varbūt pirmās 2 stundas iztur, pēc tam viņam uzkarst gan bremzes, visi šī tā tehniskie darbi. Nu, mēs
Vismaz trīs auto esmu atstājuši Norvēģijā, kas tā arī nav savākt, jo mums vienkārši nav izdevīgi viņus pēc tam vest apakaļ. Tas ir vēl viens punkts, kad esiet gatavi ar to, ka šie te vietējie pakalpojumi ir sasodīti dārgi. Ja reiz par mašīnām sākām runāt, tad viens no būtiskākajiem jautājumiem ir par aktīviem. Kurā mirklī ir jāreģistrē auto, kurā nav jāreģistrē, kurā mirklī ir jāreģistrē kaut kādi instrumenti vai lietas, ko jūs pārdodat. Atbilde pavisam vienkārši. Tiklīdz tu lieto kaut ko savā uzņēmuma saimnieciskās darbības veikšanai, tas ir tavs aktīvs un viņš ir jāreģistrē. Un te ir vēl viena lieta. Ja domā vienkārši aizbraukt uz Oslo vai uz, nezinu, Kopenhāgenu ar savu auto un pastrādāt, ok, kamēr tu esi turists, ar savu auto tu vari braukāt tos savus 3 mēnešus, nezinot bēdu. Bet ja tu esi jau darbinieks, piemēram, darba drēbēs, braukā ar savu auto un tev vietējais darba inspektors to pamanīs, viņš teiks, nu, vecos zem, tu esi darba drēbēs, darba auto, maksā rāgā. Un ja tavs auto nav piereģistrēts, nomaksāts nodoklis, tur atkal sods būs tāds, ka matceļā stāv un atkal te ir tas jautājums. Ja tu gribi auto piereģistrēt pie savu uzņēmumu saimnieciskās darbības, tad vispirms tev ir jābūt uzņēmumam, kur to reģistrēt. Un te sāks tas riņķidāns, kad tu nevari patiesībā strādāt, kamēr tu neesi vismaz kaut kā reģistrējies. Un reģistrēt var ļoti dažādas formas. Tātad to reģistrēt gan uzņēmumu, gan var reģistrēt arī vienkārši līgumu. Kā piemēram, ja tu zini, ka tev ir īstermiņa darbs, tu vari piereģistrēt arī tikai līgumu. Šeit gan ir jāsaka uzreiz, ka iesaistē ir jābūt no pretējās puses, kas ir tātad jūsu pasūtītāji, tas ir Norvēģis, Dānis, Zviedrijs vai vienalga, kādā valstī jūs to darat. Bet viņam ir piekļuve šīm te EDS sistēmām, nu, kas Latvijā ir EDS, un katrā valstī ir tas līdzīgs, bet tas, ka jūs varat iesniegt savu EDS sistēmu, šo te līguma reģistrāciju un nomaksāt nodokļus, nemaz nereģistrējot uzņēmumu. Ir tāda kārtība, bet ja tu esi jau sistemātiski vai regulāri braukā, tad jā, tev vajag vismaz kādu uzņēmumu formu piereģistrēt. Tātad šīm te NUF-iem atšķirībā pret vietējo standartu SIA, nu, kas pieņems Norvēģijā saucās par AS, kas ir vienkārši mūsu SIA forma, atšķirība ir tāda, ka tev reģistrācija ir vieglāka, bet tāpat laikā tu esi sasaistīts ar Latvijas uzņēmumu. Ko tas nozīmē? Tātad, ja tu Norvēģijā sataisīsi kādu ziepes, piemēram, nebūs samaksājis kādu nodokli vai tax officeam būs kādas pretenzijas, viņš tiks ne tikai pie jūsu Norvēģijas uzņēmuma, bet viņš tiks arī pie jūsu Latvijas uzņēmuma. Un tas ir dažreiz tāds kliedzošs pasākums, ja tu tiec pozīcijā, nu, piemēram, aizbrauc reiz, kur uztaisīja māju, nezinu, piemēram, divi džeki satikās, izdomāja būvēt māju Skandināvijā, Cēsīs uzražoja māju, kas neatbilst nekādiem standartiem. Aizbrauc, uzstādīja, iet uz nodošanu, nodošanas procesā tikai saprot to, ka viņiem neatbilst tā standartam. Un kas notiek? Tev nesmaksā naudu, tu nevari samaksāt algas nodokli, nevar samaksāt algas, neko, tev pienāk bankrots. Tev šķiet, ok, bankrots, samienies to, taisi ciet uzņēmumu, bet tev paliek redz, kur PVN vai nodokļu nesamaksā, nu, tas ir, vai algas nodokļu kaut kā neesi izmaksājis līdz galam. Tax office atnāks un izģērbs savu Latvijas uzņēmumu. Tas notiek īstenībā diezgan ātri un efektīvi. Viņi starp citu kārt uzzinās, ka viņi tevi ir noķēruši. Tu uzzinās nevis no valsts ieņem dienas, bet uzzinās no jau savas, piemēram, Svedbankas. Jo tikai Svedbanka tev paziņos to, ka tev ir bloķēts konts. Un kā tas notiek? Norvēģijas tax office atsūta Latvijas valsts ieņem dienas tam pieprasījumu. Un šīs te starpvalstu līgums paredz to, ka Latvijas pusē ir jāizpilda Norvēģijas pieprasījums bez ierunām. Nu, viņi neiedzināsies tēmā, viņi vienkārši viņi iekasēs. Un viņi iekasēs tā, ka valsts ieņem dienas tā redzēs jūsu konts, kas tur reģistrēts. Viņi aizsūtīs uzreiz to konta, to te soda pieprasījumu, un Svedbanka vienkārši jums viņu nobloķēs. Un ar to arī sāksies jūsu piedzīvojumi Latvijā. Jo tad atnāk ir tāda ļoti episka vēstule, kas ir standarta tāda, nevis A4, bet A5, tātad pusi no A4, nu, jo viņi taupa papīru, viņi zaļi domājoši, atsūtīs tādu mazu vēstulīti, kur rakstīt divu variantu. Vai jūs piekrītat šim sodam, vai arī nepiekrītat. Ja piekrītat, tad paraksties aizsūt apakaļ, un viņi to naudu savāc no jums, un jums atvarās konts. Vai arī, ja nepiekrītat, tad tiekamies tiesā. Un kad mēs tiksimies tiesā, visticamāk, nu, ne ātrāk kā pēc 2 gadiem. Tā kad, ja esat gatavi, nu, tātad, ja sataisat ziepes Norvēģijā un esat ar NUF-u, to te nerezidenta uzņēmumu, tad
Tas gan ir viegli, gan bīstami reizē, bet kāpēc izvēlās NUF? Tāpēc, ka lielākā problēma reģistrācijā ir nevis pats reģistrēšanas process, kas īstenībā ir diezgan vienkāršs, tur nav nekā sarežģīta. Lielākā problēma ir tieši bankas. Tu nevari atvērt kontu. Vienkārši Norvēģijā tas ir tik nu, drausmīgi, ne, nu, grūti. Norvēģijas bankām ir savi nosacījumi, regulējumi par to, kā viņi izvērtē, vai viņi vispār grib ar jums sadarboties. Un es teikšu tā, ja jūs spēsiet viņiem pierādīt, ka jūs būsiet šajā tirgu vismaz gadu un ilgāk, tad jā, ir šansa atvērt kontu, bet ja jūs būsiet īstermiņi, vienkārši aizmirstiet, tad netērējiet laiku. Bet kāpēc būtu konts jāatver? Tāpēc, ka Norvēģijā, piemēram, ja jūs strādājat, tad ir vietējās tax office uzstādījums. Uzstādījums ir tāds, ka nodoklis nedrīkst pamest valsti. Tātad, ja jūs strādājāt, tur kaut ko nopelnījāt, nodoklim ir jāpaliek Norvēģijā. Bet, ja jums nav Norvēģijas konts, nu, tad nu, nav variants, tad jāskaita viņš prom. Un uz kuriem viņu skaitīt? Nu, tad redz, kur, ja jums ir nerezidenta kompānija, jūs varat Latvijā ar Latvijas uzņēmumu aiziet uz to pašu, nezinu, Svetbanku vai Citadelu, atvērt atsevišķu kontu un nozīmēt, ka viņš būs tā jūsu saucamajai meitai, kas ir, redz, ka tas nerezidenta uzņēmums, un iedot šo kontu lietošanā tātad savam nu, uzņēmumam, kas ir pierīstrāts kā nerezidents. Bet, ja jūs esat sasnieguši šo te statusu, kas ir, kad, nu, piemēram, jūs strādājat ilgāk šīm 183 dienām, tad jums ir jāreģistrē nu, vai vietējais uzņēmums, vai arī ar to pašu NUF jāmaksā tie paši vietējie nodokļi. Un te sāks jau interesanta spēle, jo tas ir viens no ātrākiem veidiem, kā tikt bankrotā. Arī mūsu pašu pieredzē tas bija diezgan sāpīgs punkts, jo mainās viens būtisks status, mainās tas, ko sauc par benefitiem. Ja līdz šim jūs komandējumā braucāt un visu brīnišķīgi norakstījāt izdevumos, tātad ceļošana, ēšana, arī ēšana, tad jums un dzīvošana. Tad šie te trīs pozīcijas, kas sastāda no astronomisku summu, piemēram, viena māja, kurā dzīvo 4 cilvēki, viņi var elementāri, tur nezinu, maksāt mēnesi 5000 eiro. Ja jums ir darbinieki, nezinu, kur nevis 4, bet 40 vai ne, nu, vēl vairāk, tad šī summa ir nu, ļoti būtiska, tīpaši, ja nostrādā kaut kādu gadu vai divus, tad, ja jūs esat nerezidents, kas ka no Latvijas strādājošs, tad viss šis aiziet izdevumos, nu, brīnišķīgi dzēršās izdevumi, vēl dienas naudas 65 eiro dienā, jūs tas viss dzēršās no kases, viss super. Bet, ja jūs esat vietējais uzņēmums, tas viss ir benefits, un tas viss apliekās ar algas nodokli. Un, ja šādi nians, kas noignorē un palaid garām, tad vienā mirklī jūs nu, dienas, kas ka atnāks, nu, atnāks pārbaudu, un jūs sapratīsiet to, ka viss šī lielā summa, kas ir transports, ēšana, dzīvošana, apliksies ar algas nodokli, un tas ir abnormāli dārgi. Un tad, re, kur jā, mana atbildu šo te, kā veiksmīgi izdzīvot Skandināvijā, Zviedrija, Norvēģija, Dānija vienalga, tad, manuprāt, var izdzīvot tieši tad, ja esi komandējumos, kas ka ielec, izdara savu darbu un lec ārā. Vienalga, kas tas ir, tā ir ražošana, tirzniecība, celtniecība, vienalga, ielec, izdara un pazūd no turienes. Tad arī ir vērts, kas ka šīs te, nu, tad arī tām algām ir kaut kāda nu, jēga, jo nav, man liekas, nav baigā, nav. Ja tu priecājies par sevi, redz, kur, kad tev Dānis piedāvā kaut kāds 3000 vai 6000 eiro algu, tas ir pātri priecājies. Ja tev pat dzīvokli jāsamaksā tas pats 3,5 un vēl vietē izdevumi ir ļoti lieli, tev nekas daudz nepaliek. Tu paliec tas pats nabaks, kas bija Latvijā, tikai Dānijā sēdi. Tātad, jā, komandējumi ir brīnišķīgs veids, kā darboties. Jā, pabeigšu savu stāstu, kas bija tātad vēsturiski. Tātad, jā, 14. gadā mēs iestartējām uz Norvēģiju, tā apetīte auga ļoti ātri. Sākām ar pāris māju būvniecībām, tad jau bija ciemeti. No Oslo pārvācāmies prom uz Tromso Kirkenes. Un kāpēc tieši prom no Oslo mukām? Tāpēc, ka mēs nespējam, jā, nu, nenormāli ceļu nodokļi. Tev par visu jāmaksā. Izbraukt no viena Oslo gala līdz otram, tev jau sakrāsies, es nezinu, kaut kādu 8 fotoradaru. Un par to visu ir jāmaksā. Stāvvietas dārgas, ēšanas, dzīvošanas, tas viss, nu, kapitāli dārgi. Vienīgais plus Oslo,
vai tādās lielās pilsētās, kur strādā, ir tas, ka nu, tu esi putekļs. Un neviens tev pat nepamanīs, ja tu tiešām veic kaut kādus mazus darbus, vai nezinu, kādā nu, vienā dzīvoklī taisa remontu, vai, nu, ja tev komanda nav liela, neviens tev tur īsti nepamanīs. Iespējams, ka tev nemaz arī pārbaudas nebūs tik bieži. Tāpat laikā, ja tu tiec mazākā pilsētā, nezinu, tur Bergen, Trondheim, kas jau ir mazāks, kurā mazāk ir piemēram tādi būvobjekti kaut kādi, tev pārbaudas nāks biežāk. Un pārbaudas nāk no visām malām, tas ir muita, šie te policijas visādi reidi, kas ir darba inspekcija, arodbiedrības. Starp citu, arodbiedrības ir viens no lielākajiem cirviem mugurē tieši Dānijā, jo tieši arodbiedrība jūsu dzīvi padarīs par eli. Norvēģijā tas būs darba inspekcija. Nu kā, padarīs par eli, tīmēr, kamēr jūs sapratīsiet, kā strādāt. Tad, kad jūs sāksiet strādāt, tad viss ir kārtībā. Patiesībā, redziet, man ir bijušas tagad vairākas situācijas, kad es vēršos pie tās pašas arodbiedrības un darba inspekcija tieši, lai viņi mums palīdz. Ar ideju, ka, ja tev ar klientu nu, ja nonāca pozīcijā, kad klients jau nezin, sāk izdomāt kaut kādas muļķības, sāk stāstīt kaut kādas brīnums, kad zina, ka tā nav taisnība, un nemaksā tev, sāk izgudrot dažādas reģistrācijas veidus, kas, tu zini, neatbilst taisnībai. Tev viss iespējas aiziet to pašu darba inspekciju un pateikt, labdien, man ir kur ir līgums ar vietējo uzņēmumu. Bet es esmu saskāries tādu situāciju, kad nu, nezinu, viņš negrib maksāt, vai viņš man izgudro kaut ko. Jūs varat droši paaicināt to pašu darba inspekciju uz savu, nezinu, būvlaukumu vai ražošanas, vienalga kā to iestādu. Un tad, lai tas kāds gudrnieks, kas jums šo te, nu, jūs noliektajā tajā pozīcijā, lai viņš to pašu stāstu izstāst darba inspekcijai. Un var jau būt, ka jums kaut ko neesat sapratuši, bet nu, var jau būt, ka tam vietējam ir taisnība, varbūt jūs nesapratat. Dažreiz ir tieši tas, ka tā nezināšana ir problēmu cēlonis. Bet jā, darba inspekcija, ja sākumā viņi ir tā, kas tev dzenās pakaļ, tad kādā mirklī viņi var tev noteikti palīdzēt. Arodbiedrības ir lielākā problēma Dānijā. Ne, nu, problēma. Jā, īstenībā viņi ir problēma. Tā arī es viņu nosaukšu problēmu. Viens no pēdējiem stāstiem, ar ko es saskāros, bija tieši ar stalažu. Kompānija gribēja vienkārši stalažu biznesu nodarboties. Nu, es nezināju tajā laikā vēl, ka Dānijā tas nav iespējams. Un šķiet, mēs esam Eiropas Saimnībā, Eiropas komisija mums tur pieskat, jā, viss super, nu nekas nav super. Viss ir slikti, jo Dānijā viņi to kontrolē caur arodbiedrībām. Un kas ir arodbiedrība? Arodbiedrība Dānijā ir, nu, pa lielam es viņu arī sauku par mafiju, jo viņi kontrolē lielākie uzņēmumi, tie lielākie koncerni, lielākie vadītāji. Viņi vienkārši kontrolē arodbiedrību un skatās, lai tirgu ir kārtība. Viņi to pamato tieši ar to, ka tur drošības dēļ viņi to dara, lai tur uzraud, lai viss. Bet īstenībā viņi to dara vienkārši, lai viņi kontrolētu. Un tas saucamais protekcionisms, ja Dānijā tas noteikti caur arodbiedrībām, tad Norvēģijā tur neviens neslēpjas. Viņi nav Eiropas Saimnībā. Viņi vienkārši dara tā, kā grib, un pa lielam jūs neko viņiem neizdarīsiet. Jā, tad kas ir ar šiem te ziemeļiem, kuros tad mēs pēdējais stāsts, kas mums, kurā mēs noparkojāmies, bija Kirkenesā. Strādājām dažādi ciemati izbūvēs, kas beidzās ar tādu lielu ģimnāzijas izveidi. Pienāca skaistais Covid laiks, pienāca situācija, kad mēs jau, kas tas bija, 20. Gads, kad visi jau sēž mājās. Janvārī man šķiet, mums jau bija tas force majeure. Un arī interesanta situācija. Šķiet, ka force majeure līgumos, ko tie iekļauj, nu, viņi nekad neizpildīsies. Nu, viņi redz, kā izpildās. Pienāk gan karš, gan vīrusu šie te, nu, gan tev karantīna periodi. Un tas ir ļoti būtiski iekļaut, jā, arī līgumā šādas pozīcijas, jo mūsu līgumā bija iesaistīta arī banka. Bankai diezgan maz interesē, kāda ir tava situācija, vai tas no Latvijas, vai no kurienes atbrauc. Ja tu izpildi līgumu, viss ir super, ja tu neizpildi, tad vienkārši tas process ir, nu, bez jūtām, vienkārši iet cauri savai, tas pienāk deadlines, tātad pirmā vēstule, otrā un bankrots. Bankrotēt var super ātri, tas, ka divi soļi un kaps, tas ir divi brīdinājumi par kaut kādu nodokļu nenomaksāšanu vai parādu nenomaksāšanu, maksāt nespējas pieprasījums un visi jūs ejat bankrots. Tāpēc, piemēram, Norvēģija arī vietējie silti iesaka, ja tu nonāc pozīcijā, ka redz, ka nu, nesaiet tev tā matemātika, bilants pa īs vai tev nenāk kaut maksājuma laikā vai nu, kaut kas galīgs šķērsām, tad dažreiz pašam ir labāk pacelt roku un pateikt, nu, nebūs un aiziet bankrots. Un kas notiek tādā pozīcijā?
Vietējais tas tax office tev nozīmēs juristu. Jurists ir no tā paša rajona. Jurists vienkārši tev sazināsies, viņš pateiks, labdien, es esmu nozīmēts bankrota procesam. Viņi paprasīs jums pavisam vienkārši banālas lietas, tātad debitoru, kreditoru sarakstu, lai saprastu, cik jūs esat lielā plusā un cik lielā mīnusā. Un būtiskākais, kas valstī interesē, protams, ir nodokļu nomaksa. Tāpēc, ja jūs redzat, ka jūs esat pozīcijā, ka nu, kaut kas nesajiet, ļoti iesaku neatstāt algas nodokli nenomaksātu. Un, ja varat, tad arī, protams, PVN, jo šos nodokļus nu, viņi neatstāja tāpat vien, viņi dzīsēs viņiem pakaļ. Un, jā, tad algas nodokli loģiski, ka viņi iekasē kā pirmo, jo viņi tas skandināja uzstādījums ir, jā, ka galvenais, lai pasargāts ir darbinieks, lai ir drošība, lai galvenais darba devējs neapbiežo darbinieku. Un darbinieks tādā ziņā ir prioritāte visā šajās sfērās. Tad, ja mēs pieņemsim, ka esam tikuši šim stāstam cauri, es gribētu teikt, ka no tā arī radās mans tas pakalpojums, jo tad, kad gāja cauri visam šim te bankrota procesiem, parādījās sirma mati un visas tās pozīcijas iepazīm, ko un kā, tad blakus esošie uzņēmumi pie manis vērsās kā, nu, kā zinātāji, kā, nezinu, eksperti, kas ir izgājuši tā LA cauri un sāku uzdot jautājumus. Tādā veidā es sāku vienkārši par to ņemt naudu un tas aizgāja kā pakalpojums. Un tāpēc esmu šajā pozīcijā. Un patiesībā, jā, līdz tam 2020. gadam es cīnījos tikai ar šo te Elles pusi, kas ir parāda piedziņa, bankrota un viss tā netīrā puse, kas nevienam nepatīk, nekas priecīgs nav, viss ir tikai slikti. Un tad no 20. gada sāku, jā, pievērsties tieši pozitīvajai pusē, kas ir reģistrācija, izaugsmē, jaunu kontaktu dibināšana. Un Skandināvijā tas viss pavisam vienkārši, tas man saucamais know-how ir nekāds noslēpums, man vienkārši ir labs sakar un draudzīgas attiecības ar vairākām kompānijām un cilvēkiem no Skandināvijas, kas arī tad palīdz dažādu jautājumu risināšanā. Kas ir būtiski atzīmēt? Skandināvijā ir horizontālā tā saucamā hierarhija. Tas ir svarīgs punkts. Ņemiet vērā, ka, piemēram, jūs runājat ar, nezinu, policistu vai nodokļu inspektoru vai pat, piemēram, parastu uzņēmumu darbinieku, tad ziniet to, ka viņiem visiem ir, viņi paši ir lemtspējīgi, no viņiem tiek pieprasīta atbildība, un tas dažreiz atšķirīgi ir Latvijā. Piemēram, te, nu, ideoloģiski sēdi savā būvlaukumā, atnāk inspektors, viņš tev sāk stāstīt, kas viņam patīk vai nepatīk. Un nu, Latvijā dažreiz tu vari, nu, nezinu, nevis pasūtīt ratā, bet nu, pateikt, hei, es runāšu tev priekšnieku vai kas tāds esi, un skanējāts neiet cauri ar jebkuru, ar ko tu runā, viņš ir pats spējīgs un viņš ir lemtspējīgs. Man ir bijušas tādas situācijas, kad atnāk dienā un tajā pašā situācijā, atnāk inspektors, viņš vien to pašu situāciju skatās dažādi. Tas bija, jā, tieši kā piemēru var iedot, tas bija ar uzņēmumu, kad tātad, jā, mēs braucam strādāt komandējumā, vietējais saka, nu, tieši tas jautājums bija par benefitiem, ka vienā pozīcijā viņš saka, es uzskatu, ka jums ir jāmaksā cilvēkiem šīs te uzturnaudas lielākas, lai viņi var paēst, lai viņi var tur nodrošināt dzīvošanu. Un otrā situācijā bija tieši tāda pati uzņēmuma struktūra, ka viņi saka, nē, vecozēm, šie visi ir benefiti, mēs tas jāapliek ar nodokli. Līdz ar to tu pat it kā zini, kāds ir likums un kā būtu pareizi vietējais inspektors izvērtēs un nu, pēc saviem ieskatiem. Tāpēc, jā, lūdzu, ņemiet vērā, ka dažreiz ir Oslo, starp citu, strādā ļoti daudz jaunu cilvēku. Tur jaunas meitenes, jauni čaļi strādā tos policijas busiņos, un viņi piebrauc, tev liekas, he, nu nenopietni, ko tu te atbrauc? Nē, tur nav nekas nenopietnas. Lūdzu, ņemiet nopietni pilnīgi visus šos te darbiniekus, dalībniekus, un jā, lai neiekultos vēl lielākās problēmās. Labi, pieteiktu to vēsturi, ķeramies par pozitīvo stāstu. Tātad no 2020. gada es sniedzu šīs te konsultācijas, tieši palīdzu cilvēkiem neiekulties tajās problēmās un visos tajos stāstos, kuros mēs esam tikuši. Un
Man šķiet, ka Dānija patreiz ir vienīgā, kas turās virs ūdens, un turās virs ūdens vairāku iemeslu dēļ. Tas, kas ir noticis pēdējos gados ar Norvēģiju un Dāniju, tas ir diezgan būtiski. Būtiski ir tas, ka ir nostaigājuši daudz tādu vadošie faktori, kā redz, kur inflācija, tas exchange rate, kā valūtas kurs. Kā piemēru var iedot, ja mēs sākām strādāt, valūtas kurs bija 8 pret 1. Tas ir Norvēģijā bija nu, tātad 1 eiro pret 8 nokiem. Noki un tie Zviedrijas kronu, nu, viņi plus mīnus ir līdzīgi. Tagad viņi ir jau plus mīnus 12, vai ne? Tas ir jau 1 pret 12 tiem te 1 eiro pret 12 kronām. Ko tas nozīmē? Ja tādam tipiskam, nezinu, normālam darbiniekam iepriekš alga 20 tūkstoši, piemēram, noki, nu, Norvēģi kronu bija normāla alga, tātad 20 tūkstoši tādī 14. Gadā būtu pārvadot uz eiro, tas būtu 2600. Tagad, ja jūs nopelnat tos pašus 20 tūkstoši, tas ir 1700. Nu, tad re, kur ir tavs tava atbilde? Vai ir vērts braukt un strādāt? Nu, baigās tirgus izmaiņas notikušās. Un inflācija nostaigājusi ir spēcīga. Tas, kas sākās karš, galvenā šīs te izejvielas, kas bija koks, metāls, nostaigāja būtiski. Man liekas, ka viņi sadārdzinājās vienu brīdi pat uz pusi. Un visi lielie būvniecības projekti, dažādi attīstības projekti, viņus nevarēja vienkārši pabeigt, viņus nevarēja izpildīt. Un mēs tikām tādā pozīcijā, kad Zviedrija patreiz ir, nu, manuprāt, diezgan bēdīga. Manā personīgajā redz, kur draugu lokā nav neviena pozitīva stāsta. Man ir vairāk bankrotu un vairākas tiesvedības, bet nav neviena, kas teikt, o jā, super, brauciet Zviedrijas. Teikt tā, ka uz Zviedriju ir vērts pie, nu, nedaudz nogaidīt, bet esiet start gatavībā. Nu, kāds, ka neviena ekonomika nevar palikt ilglaicīgi tādā bedrē. Atceraties, varbūt 8. Gadā, kad Latvijā bija krīze, arī likās, ka pēdējais cilvēks izslēgs gaismu un viss beigsies. Un, nē, kaut kā tikām tam pāri, un arī Zviedrijā viss būs kārtībā. Ļoti daudz bankrotu, patiešām koka karkasnieki zina, kad ir, nu, es nezinu, tur negribas saukt tos cipars, liksies, ka meloja, bet nu patiešām ļoti daudz viņi bankrotē. Un ko tas nozīmē? Nav tāda pozīcija, kas tikai slikta vai tikai laba. Šajā situācijā, ka tirgus tās, kas nedaudz iztīrās, būs mazāk konkurence, un visi gaida, kad tāda Zviedrijas centrālā banka atvieglo šos kredītu nosacījumus, kad atkal cilvēki spēs aizņemties un varēs iegriezt projektus, kas varbūt bija apstājušies un varbūt nebija uzsākt. Es zinu to, ka arī Dānijā ir ļoti daudz projektu apstājušies tieši 2020. Gadā. Ir gan pašvaldībām, visādiem pensiju fondiem, dažādi tur elderly care, un, nu, kas ir veciem cilvēkiem attīstījis. Visi viņi ir apstājušies. Un latviešiem tādā ziņā ir ļoti liela priekšrocība, ka mēs sēžam šeit, mēs strādājam šeit, mūsu ofisa izdevumi ir krietni, krietni, krietni mazāk nekā viņiem, un tas ir tas, uz ko liekat uzsvaru. Ja jums kas attīstās šīs attiecības vai dialogu, vai jums ir jau kaut kāda varbūt kontakti, kad ofisa izdevuma manā skatījumā ir tas, kas ir lielākais ēdājs. Nu, kas, ka jums ienāk kontā kaut kāda reiz, kur nauda par projektu izpildu, tad ofisa ir tas, kas ir visrīgākais. Un ja jūs spējat uzturēt ofisu un ražošanu šīs izmaksas šeit pat Latvijā samērīgās nu, izmaksās, tad tā ir noteikti būtiska priekšrocība. Tikai jautājums, vai, jā, kā tik līdz tam klientam, bet, nu, līdz tam par to, tā kā, runāsim tūņās nākamajos slaidos. Jā, es vispār esmu aizmirst savu prezentāciju, starp citas viņa arī gribēja varbūt nedaudz, nu, kā spīst taisīt, jo traucēja runāt. Patreiz esošajā stāstā palīdz kompānijām, kas ir tieši uzņēmumu veidošana, tātad vienkārši pieregistrēt uzņēmumu, tas nav nekāda augstākā pilotāža, bet visgrūtāk ir tieši nodibināt šos te vietējos kontaktus un vietējās nodibināt vietējās attiecības un kā viņas visefektīvāk ir veidot. Tātad, kamēr sēdi Latvijā ar savu telefonu rokā un e-pastu, nu, protams, tas ir skaisti, bet necik tālu droši vien netiks, jo vienkārši ņemt un zvanīties tā tiešā cold call zvanīšanās, nu es to
Protams, ka tas var nostrādāt. Viss, ko es saku, ir relatīvi, un tas ir vienkārši mans pieejams. Bet nu, es teiktu, tā, ka nesagaidiet baigo atsaucību no saviem e-pastiem, un redziet, kur plus 371, kad zvana uz Dāniju. Nu, viņi ļoti labprāt necēla. Viņam ir bijušas tādas atbildes, ka viņi tā arī pasaka, ka mēs ar Latviju nestrādājam. Tev liekas, tas ir aizvainojums, kāds tā var būt. Bet tā ir. Dažreiz Latvijas tādā rozā brīdī, un viss man mīlēs, nu, tik man būs jauni draugi. Nu, nekā tāda nebūs. Nu, vienkārši, ja jūs spēsiet atrast nu, sakarīgu sadarbību, tad viss būs brīnišķīgi. Bet vienkārši izsūtot e-pastu un uz dūlo zvanoties, nu, tad diezgan maz jēga no tā. Informācija, kā mēs zinām, var nodot četros veidos. Tātad, pirmā, tu kādam kaut ko stāsti, un no stāstīšana tālu netiec. Tad nākamais ir rādīt kādu bildi. Tas jau parādās mārketinga materiālā, tātad kādu bildi rādīt un ko rādīt. Trešais būtu parādīt jau kādu video. Video noteikti ir labāks par bildēm, jo spēj sev prezentēt, taisīt YouTube kaut kādas prezentācijas, vai ielikt vismaz mājaslapā kaut kādas YouTube klipiņas. Tas jau ir brīnišķīgāk, jo tas vietējais skandināvs, kas jums skatīsies, viņiem vienkārši vispirms interesē, vai jūs neesat pirmkārt nu, brutāls vienkārši melis, vai tas, ko jūs stāstāt, izpildās. Vai jūs spējat, vai jums ir pieredze, vai jūs zināt standartu, vai jūs esat normāls, adekvāts cilvēks, ko sadarboties. Jo, jā, Skandinavijā, piemēram, cena nu, viņa noteikti nav vadošā, viņa nav galvenā. Viņa būs tikai kaut kādā 5., 6. solī svarīga. Viņai Skandinavijai vispirms būs svarīga, vai jūs esat cilvēks, ar ko viņa vispār grib runāt. Vai jūs saprotiet, kas ir vietējās tirgus šīs te vadlīnijas, kas ir viss, man liekas, tādā Dānijā sāks un beidzas ar tādu lietu, kas ir sustainability, tātad ilgtspējība, vai jūs esat dabai draudzīgi, zaļā domāšana un tā tālāk. Jā, tātad paliekot pie, nepabeidziet šo domu jau pārreiz nākamās, tātad jā, vispirms tu stāsti, tad rādi bildi, tad rādi video, bet ceturtais pats galvenais ir, ka tu viņu satiek dzīvē. Es teikšu uzreiz tā, tiklīdz tu tiec rokas stiepienu attālumā un sāc, sveicināties, spiest rokas un runāt viens pret vienu. Tas ir tas mirklis, kad ir iespēja izveidot attiecības, noslēgt līgumus, bet kamēr tas notiek attālināti, tikmēr nu, tas vienkārši ir skaists sarunas un baigi grūti to ir noslēgt. Tāpēc iesaku ikvienam, kas skatās šo te pusi, nu, nepakautrēties, paņemiet, re, kurā ir Baltiks piedāvā brīnišķīgas iespējas no rīta izlidot un vakarā jau būt mājās, kas ir piemēram no rīta 7:00 piekāp lidmašīnā, tu 8:00 jau esi Kopenhāgenā, var iet uz izstādēm, tikties, izdarīt, kas tev jāizdara, un jau vakarā 7:30 tev ir reiss, un jau būt mājās, līdz ar to tev nevajag vietējos pēc kaut naktas palikšanas, vai, nu, tas nav tik dārgi, bet ja tāpat laikā neesi gatavs braukt un būt klātesošam, tad saku ļoti grūti nodibināt šīs te attiecības. Nu, var, bet, nu, es saku, grūtas ir. Jā, tad tātad pie pakalpojumiem, biznesa konsultācijas, tirgus analīzes, juridiskā palīdzība. Visu sākumu ar konsultācijām. Noteikti iesaku kā pašu galveno, nu, protams, tirgus analīzi, lai saprotu, kāda ir spēlētāja. Es esmu Latvijā, nesen saskāros ar metālu ražotājiem, un tad beigās skaties, bet bāc, pilns tirgus ir jau ar poļiem. Poļi ir ļoti spēcīgi spēlētāji. Turpat ir Vācija blakām, nu, ja mēs tieši runājam par Dāniju. Nu, pastāties, vai jūs esat. Vai tajā tirgu jau nav tāda spēlētāja ar tik lieliem muskuļiem, ka tu ar savu to mazo gribēšanu varbūt netiec nu, kas tik tālu, bet atkal tirgus ir nenormāli liels, ļoti daudz iespējas. Tā ir arī, re, kur ir kā piemēram, ka Zviedrija baigā nelaim bedri. Tāpat laikā es zinu daudz uzņēmumus, kas strādā ar banālu vienkāršiem biznesiem, viņiem nekāda krīze nav bijusi. Viens no nu, man zinām uzņēmumiem nodarbojas, viņi vienkārši krāso tās sarkanās mājas, viņiem ir 4, 8 vai 12 čaļi tādās blicītais mazās un vienkārši dabūt pašvaldību pieprasījums un krāsotās sarkanās pašvaldību mājas tur speciāli krāsti, it kā speciāli prasību. Un viņi vienreiz ir izgājuši to cauri šo te tas, to, nezinu, kritēriju pārbaudi. Pašvaldība redzējis to, ka viņi ir normāli adekvāta kompānija un viss, ko esi problēma risinātājs tai konkrētai problēmai un tu to arī dari. Un tu vari vienkārši visu mūžu darīt vienu darbu, nezinot bērnu. Tāpēc, jā, pirms domāju par savu produktu un savu vai pakalpojumu izveidu vai kā to prezentēt, iesaku koncentrēties uz to, nevis domāt par sevi tik daudz, no kā skalva labdienas, redz, kur uztaisīja baigas, kā es to koku lucīt, lūdzu nopērciet no manas.
Bet vairāk domājot par to, ko tam vietējam vajag. Un ja jūs būsiet problēmu risinātājs kādai no viņa problēmai, tad jums viss iespējas. Un tās problēmas tur ir kapitāli daudz, un starp citu, Latvijā mums ir ļoti daudz priekšrocības, kā piemēram, redz, kur mums ir tie paši koka resursi. Dānijā, starp citu, ja es nezināju, koki, te meži nav vispār kā tādi. Viņi ir izraģēti, ja es nezinu, kurā gadā viņi ir tagad, tikai stādītie koki. Latvijā mums ir meži, mums ir nu, visas iespējas. Tās pašas koku karkas māja ražošanas, kas bija, nu, kas mums, piemēram, man liekas, Valmieras cēs puse ir katrā otrā garžā, ir kāda džeksa ar šo naglojumu aparātu, kas liek kaut kādas koku karkasniecas kopā. Un liekas, mēs esam te baigi daudz. Protams, ka vietējais tirgus ir pārsātināts, bet pieprasījums tādā pašā Skandināvijā viņš ir. Viņš ir pamatīgs, bet te ir vēl jautājums, vai jūs zināt, kas ir vietējais standarts. Jo vienkārši sanaglot kaut kādu māju, aizvest un uzstādīt, jums to ļaus. Skandināvijā, starp citu, ļoti augstu uzticami. Nu, viņi uzticās, viņi ļauj tev darboties, bet tad, kad tu nāks nodot to savu objektu, tad tu uzzinās to, ka tu atbilst vai neatbilst. Un ja neatbilst, tad izlabo. Ja ir pozīcijas tādas, ka, piemēram, tev kļūda ir kaut kādos pamatos vai nesošajās sienās, nu, tu vienkārši nu, jauc nost viņu, jo tu nevar nodot eksploatācijā. Vienkārši viņi nenodos nekāda eksploatācija. Vai, piemēram, tev būs balsts sienas spiež ar kaut kādu pārāk lielu tur spiedienu pamatā, tur nezinu, tajās plāksnēs, viņas pasaka, nē, mums šeit, ka šādi nesajies. Tāpēc, jā, vispirms saprotiet standartu, saprotiet, ko un kā darīt, un tikai tad ķeraties klāt tā izpildē. Vietējā standarta nezināšana ir iespējams ātrākais veids, kā nobankrotēt, ja neskaita kaut kāds, nezinu, vēl brutālāks muļķības, jo standarts ir baigais klupšanas akmens. Un te ir tāda niansa, kad es startā iesaku izvērtēt, jā, un saprast šķietam primitīvas lietas, bet kas skandināviem ir, nu, viņi jums prasīs, tas uzņēmuma struktūra. Latvijā mēs praktiski neviens nenodarbojas tādēļ, kas uzņēmuma struktūra. Labi, varbūt lielos koncernos, jā, tas tā notiek, bet mazākos uzņēmumos ir, nu kā, visi dara visu, maucam, visi gan jau saies. Skandināvi viņi to tā nesaprot. Viņi saka, nu kā, ja tu esi uzņēmuma vadītājs, tad tev ir, redz, kur arhitekts, tur inženieris, darba veicēji, un viņi nelien viens otru darbā. Latvijā, starp citu, tas notiek ļoti dažādi, gan tie saucamie zemākie, kas, piemēram, darba veicēji, bāžās tur, kur nevajag, un tāpat laikā uzņēmuma vadītājs dažreiz bāžas tur, kur nevajag, piemēram, pie izpildītājiem, nezinu, ja tu redzi, ka uzņēmuma vadītājs darbinieku vietā stāv, nezinu, pērk skrūs veikalā, un tad tu saproti, ka kaut kas nav riktīgi, nu, jo tev, ja tu esi vadītājs, tad nodarbojas to, kas tev, ar ko tev jānodarbojas, un ja tu esi darba veicējs, tad, nu, kas katram ir jābūt savā vietā. Vēl viena lieta ir par to, ja lūdzu saprotiet, kādā statusā jūs vispār gribat tur iet strādāt. Atkal, ja mēs paliekam par to pašu būvniecību runājot, varbūt vienkārši darba veicējs, kas ir subkontraktori, ko tas nozīmē, tu strādā zem ģenerāla kontraktora, zem ģenerāļa, un tas nozīmē, ka tu vienkārši esi darba veicējs. Tu ierodies būvlaukumā, tev iedod darbu, tu vienkārši dari, izdari un pazūd. Tādā pozīcijā visticamāk tevi, nu, tev ir ierobežota iespēja nopelnīt, jo cena ir noteikta, tev ir jau zināms darba vadītājs, un tas, nu, tev ir vienkārši darbs un viss dar. Ja tu esi jau nedaudz spējīgāks, tu varbūt var tikt jau līdz general kontraktera līmenim. Ko tas nozīmē? Tu esi spējīgs uzņemties, nu, veikt kādu konkrētu darbu sekciju, piemēram, elektrības darbu vai ūdens, vienalga kas, bet tu esi spējīgs jau veikt kaut kādu konkrētu darbu. Tu jau esi spējīgs dabūt parakstus, tev ir inženieris vismaz, nu, kas spēj lasīt, nolasīt šos te, nu, būvlaukuma dokumentāciju, visu saprot, visus zīmējumus un rasējumus. Ja tu esi tās, ka pavisam foršs čalis, tad iespējams tu arī esi spēj veikt uzdevums kā turnkey nu, uzņēmums. Ko tas nozīmē? Ja tu noslēdz līgumu kā turnkey, tad tev ir visa atbildība ir uz tevi. Tātad visi paraksti, visa arhitektūra, viss ir uz tevi. Kāpēc es to pieminu šeit? Tāpēc, ka dažreiz latvieši tādi, kas viņam uzdod jautājumu, nu, labdien, kādā pozīcijā jūs esat gatavi startēt? Nu, viņš to, nu, mēs strādājam ar visiem. Nu, ko tas nozīmē ar visiem? Nu,
Tu vari vai nevari. Tu vari dabūt vietējos paraksts vai nevari. Ja, piemēram, tu esi tādā būvniecības pozīcijā, tu saproti to, ka tev būs vietējais dialogs ar vietējām institūcijām. Nu, kādam tas būs jāšķiet un jārisina? Tāpēc, jā, startā iesaku jau saprast to, kurā līmenī jūs gribat spēlēt. Un tad, ja jūs zināt, kurā līmenī jūs esat, tad daudz vienkāršāk ir atrast šos sadarbības partnerus. Ir visgrūtāk atrast tādai pozīcijai, kā tipiskais latviešu celtnieks visdars, kas es labdien, es daru visu. Nu, tādam es nezinu, vai vispār var atrast darbu, jo vieglāk būs atrast kompānijai, kas ir specializēta kādā konkrētā nišā, konkrēts problēmas risinātājs, tā var būt ražošana, tirzniecība, vienalga, bet tu zini, kādu problēmu tu risini. Un tad tu spēj atrast to saucamo ideālo sadarbības partneri. Un ja tu spēj saprast, kas ir šie spēlētāji, tad pārējais ir tikai tāds saucamais kaplēšanas uzdevums, kad vienkārši ņem vienu pēc otru uzņēmu un vienkārši ej viņiem cauri. Nu, un skaties, kurš vispār ir atvērts, kurš ar tevi darbosies. Ko es gribētu droši vien kā pirmo minēt šajās te dialogā, ir tas, ka mums ir ļoti spēcīga kulturālā nesadarība. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka tāds vārds, kas tiek bieži minēts, vārds normāli baigi atšķirās. Tas, kas pie mums ir normāli, tas vispār nav normāli Skandināvijā. Un ko nozīmē vārds normāli? Normāli nozīmē vārdam, nu tas ir sinonīms vārdam ierasts. Kas ir, kā tu no rīta pamosties, kā tu veic darbus, kā tu viņus plāno. Nu, Latvijā tas ir, nu pie mums tas, kas ir normāli Skandināvijā, viņi skatās šausmām, jo pie mums Skandinavijā tas viss ir daudz kā mierīgāk, struktūrizētāk, jā, kaut kā sakārtotāk. Nu, pie mums kā, piemēram, atkal to pašu būvniecību, ja Latvijā, kā, vispirms tu dzeries pakaļ projektam, uzzini, ka ir kaut kāda vajadzība pēc kaut kādas būvniecības, uzreiz, nezinu, sešu šakaļu salāc uz vienu projektu un tad stumj cenu zemē, kamēr kāds vinnēja, dabū lētāko cenu un pēc tam atkal spīdzina savu darbu, to savu klientu uz papildu darbiem un uz tādām papildus izmaksām. Nu, Skandināvijā viņiem tas nenormāli tracina. Viņi saka, nu, ja tu pasaka, ka tu vari izdarīt par šo cenu, tad lūdzu arī proties to, nu, to arī saglabāt. Un, nu, viņiem tas kā saka, neiet cauri, kā Latvijā mēs to organizējam. Jā, komunisma šīs te atliekas, kas mums ir ideoloģiskās prāta atliekas, es gribētu teikt, ir ļoti spēcīgas. Latvijā mums ir daudziem palicis prātā, ka ir kaut kāds mistisks partijas biedrs, kuram tu vari iedot kukulu un viņš tev uzreiz iedos kaut kādas būvniecības projektus. Jā, patiešām šī pasaule ir dzīve. Tas, kas bija PSRS, kas ir, redz, kur visas skaties uz austrumiem, kas kaut kādā Krievija negribas pieminēt, piemēram, Grūzija, Ķīna, Vietnam, visas tur Kazahstāna, tur patiešām tā arī strādā. Ir viens dūzis, kuram var samaksāt naudu, un viņš tev dzīvi var atrisināt. Skandināvi, lūdzu, saproties, Skandināvi nekad nav dzīvojuši šajā PSRS sistēmā. Viņiem nav ne mazākā nojāga, par ko jūs runājat. Tur viss ir vienkārši, cik vienkārši var būt cilvēcīgās attiecības, ja tu spēsi noorganizēt, tad viss tev izdosies, ja tu nespēji komunicēt, tad nu, viss būs slikti. Gribu izdalīt divas lietas, biznes to biznes un biznes to klientu. Kāpēc viņas izdala? Izdala tāpēc, ka ir ļoti, tātad, jā, par klientiem, ja jūs gribat taisīt biznesu, tad loģiski jums vajag partneri, tātad tas būs biznes partners vai jau klients. Ja jūs esat spējīgi dabūt jau klientu, kā gala patērētāju, piemēram, nu, jebko, ko jūs ražojat, jūs spējīgi atrast klientu, super, jūs paši nosakiet cenu, jūs paši nosakiet līguma nosacījumus, bet jā, tas ir diezgan piņķerīgi. Klients vietējais tev, nu, piemēram, ja tu tirgo ūdeņus vai tirgo, nezinu, zaptes vai vienalga ko. Vietējais klients, no tev jāstāv, cik viņš ir spējīgs no tevis paņemt. Vai tev vajag vietējās noliktavas, vai tev vajag vietējās izvadāšanas, vai tev vajag, ir vesels tāds uzdevuma blāķis, kas tev ir jāaizpilda, lai vispār tiktu līdz tādam vietējiem klientam. Noteikti vajag reģistrēties nu, kā vietējo SIA, jo daži vietējie nemaz neslēgs ar tevi kā Latvijas tur uzņēmumu kaut kādas līgumas. Viņi gribēs, lai tas viss ir Dānijā, piemēram, tev ir Dāņu uzņēmums ar Dānijas uzņēmumu noslēdz līgumu, tad viņš ir mierīgs, ka vietējā likumdošana, ka ja kaut kas saies šķērsām, ka viņš var vērsties kaut kādās instancēs un iet pēc palīdzības.
Viņus patiešām biedē tas, ka reku no Latvijas, ja viņš kaut ko nopirks, tad nu, kā nauda aizskaitīja, tā arī viss beigsies. Vai arī, ja viņš saņem preci un kaut kas nesēž standartā, nu, ka neviens viņam nepalīdzēs. Un dažreiz tā arī ir taisnība. Tāpēc, piemēram, tādu, ja jūs esat, nezinu, reku tās pašas koku karkas mājas ražojat un liekat internetā, nu, vietējais diezgan baidās. Jo, ja viņš nopērk no jums, kas gan neto, nu, vienkārši brutāli nopērk no Latvijas materiālus, atved viņam pašam par visu ir jāatbild. Tāpēc daudz uzņēmumu vietējiem. Nu, viņi strādā tikai ar vietējiem. Tev ir tad jāatrod kaut kāds veids, kā viņu pierakstīt, lai tieši nodzēs šīs raizes par to, ka, nu, ka tu zini, ko tu dari. Tāpēc, jā, visu to koncentrāciju liekat uz to, lai saprastu, ko tam vietējiem vajag, kā viņam piedāvāt un kā attīstīt šīs te attiecības. Manā skatījumā business to business ir tas, tas, starp citu, ir tas, ko mēs, nu, mūsu draudzīgais kolektīvs vairāk koncentrējās, jo man šķiet, business to business ir daudz efektīvāk tieši šiem starpvalstu kontaktiem. Tāpēc, ja tu noslēdz, piemēram, tu atrod kādam, kam tu savu pakalpojumu var sniegt caur kādu vietēju uzņēmumu, tad šīs te attiecības, ja tu izveidojas, parasti ir ilgtermiņa. Ja tu tiec tādā, ko viņi sauc par komandas veidošanu, tad vispār var visu mūžu strādāt ar vienu komandu. Kā piemēram, ja tu ej būvniecībā kādā projektā, tad ir sākumā es īstenībā dabūju tādas atbildes, nesaprotu, kādā sakarā es viņiem saku, hei, vai jums būtu vajadzīgi kaut, nu, tur elektriķi vai nav svarīgi, tur betonu, nu, tur darba veicēju. Viņi saka, nē, mums jau komanda ir izveidota. Tad, nu, kāda komanda? Nu, vai nu kā, nu, es, mums labāka cena, mēs tiksim tos, izspiedīsim visus ārā. Viņi tā, nē, pie mums tā nenotiek. Piemēram, ja tu esi problēma risinātājs un tu tiec kādā no komandām, piemēram, ar inženieriem, arhitektiem, viņi zina to, ka, hei, redz, kur šis te čalis var atrisināt šo problēmu, tad jā, tu no viena projekta tiec pie nākamā un tur visu mūžu rā, nu, taisīt vienu to pašu lietu. Noteikti cena nav galvenā, cena būs kaut kādā 5. 6. pozīcijā, pats galvenais būs, jā, sustainability, tās vietējās prasības, zaļā domāšana un visi šie te parametri. Par zaļo domāšanu, ja pieminam, tad kur ir Latvijai priekšrocības? Piemēram, Dānija ir ļoti, viņi ir populāri ar to, ka viņiem viss mājas ir cēluši tieši ķieģelī un no betona. Un tagad šie te risinājumi neizpilda tas, kas ir šie te sustainability un CO2 izmešu kalkulācijas. Man liekas, ka Latvijā to varbūt kaut kur prasa, bet mēs vēl neesam tikuši tik dzelžainos parametros, jo Dānijā tev tas ir viens no dokumentiem, kas ir viens no svarīgākajiem dokumentiem, kas tev jāiesniedz. Tad, kad tu saņem, nu, izņem būtļauju, tas būs vienkārši viens no dokumentiem, kas tev jāiesniedz. Tas ir tev pašam jāaprēķina CO2 izmešu. Un tas ir viss cikls, piemēram, kurā vietā tu ražo, ar kādu elektrību tu nodarbini to savu cehu, vai viņš ir zaļi domājošs vai nē, vai piemēram, ja tev strādā pie, nezinu, tur windmill, kas tur, nezinu, tās vēja ģeneratoriem, tad tev tur plusiņš, ja tu strādā. Piemēram, ja tu ved no Latvijas, tev kaut kas jāatved, viņi tev prasīs ar kādu fūru, vai tas ir eiro 5, eiro 6, eiro 7 vai elektro. Starp citu, ir daudz pieprasījumu elektro tiem, kas ir uz elektrību vadāmā šitās te fūras. Tikai tāpēc, ka viņš zina to, ka viņa projektā izdevumos kopējais CO2 nedrīkst pārsniegt noteiktas normas, un tad viņš mēģinās visus iespējamos veidus izmantot, lai tiktu šajās te normās. Un Latvijā mēs, nu, kā piemēram, ja jūs skatāties uz koku visādiem elementu ražojumiem, Latvijā, nu, kā mēs ar koku strādājam, vispār, cik mēs to pazīstam, Dānijā, tas ir diezgan liels jaunums. Tagad uz tām pēdējām izstādēm, tad no 2023. gada, piemēram, tādi, kas ir Building Green, Building Wood, lielās būvniecības sādā, tie semināri, viņi tieši runā par to, kas ir koku risinājumi, piemēram, CLT, GLT, nu, tas ir cross laminated timber, tur, nu, visi šie te risinājumi, kas mums jau ir zinām, tas viņiem pēkšņi tāds jaunums, o, tu zināji, ka arī tā var. Un šīs te puses ir tas, kas mums jau sen jau ir zināms, tas ir viņiem jaunums. Un ja tu spēj noķert to, kurā tev ir priekšrocība, tad tie ir tie lauciņi, uz ko tu var spiest. Jā, tad paies jums priekšā prezentāciju, ko aizmirsu vispār slaidus slēdzlēt. Tātad, jā, mūsu misija, kas ir mūsu misija? Es strādāju tātad savā kompānijā, es esmu viens kā pirksts, es strādāju tikai ar partneriem, es neticu vairs darbiniekiem un negribu strādāt ar darbinieku visu to
epopeja. Tad mēs Norvēģijā strādājām, mums bija ziedu laikos, pēdējos objektos bija būlokumā, nezinu, 114 darbinieki, tad vēl divas ražošanas ofisa izdevumi un visi šie te jautājumi, kas ir par human resource un nu, katrs cilvēks ir ar savu kaudzu ar problēmām. Nu, vienkārši tev vajag veselu ofisa sadaļu, kas risina tikai šos te visus jautājumus. Un es vairs negribu ar to nodarboties, tāpēc jā, mans sadarbības profils ir tāds, kas sadarbojas tikai ar partneriem. Tātad, ja jums ir vajadzīga kaut kāda problēma risinājuma, tad katrā pozīcijā atrod kādu. Starp citu, ja jums ir vajadzība pēc maziem darbiem, varu ieteikt saitu, iespējams daudz zinu, varbūt kāds nezin, Upwork, up, ja kāds zin, kā raksta, Upwork, tā ir sadaļa, kur jūs varat atrast visus freelancerus, tad, ja jums vajag, piemēram, mājaslapai uztaisīt dāņu valodu, nu, tu vari iet pie tulka, bet tu vari arī atrast freelanceru, kas jums var palīdzēt šos tev, nu, mazos darbus veikt, vari tev vai kādu sazvanīt, vai, nu, mazos darbus, nu, neko daudz viņiem neuzticēs, bet ir iespēja visu kaut ko atrast. Jā, tā, palīdzēt uzņēmumu veiksmīgi darboties Skandinavijā un pielāgot stratēģijas. Jā, stratēģijas ir dažādas un starp citu ar to ir jāsāk, bet stratēģija, līdz stratēģija ir, ir jātiek, tāpēc, kad viss sāks ar tirgus izpēti. Pāris slaidi par, tad jāatgriežoties par to, kas notiek kā šajā tirgu. Augsta inflācija un procentu likums, tas patiešām ir izšāvis korķis Zviedrijā, jo Zviedrija ir ar ko atšķirīgs ar Dāniju un Norvēģiju. Zviedrija ir tāds lielā ražošanas, nu, viņiem ir tāda liela koncerna, viņi ir gan efektīvi, gan neefektīvi reizē, nu, viņi nav elastīgi, viņi nevar tik ātri norēģēt šiem tirgus izmaiņām, un jā, es zinu, daudz uzņēmums, kas patreiz, nu jā, nu, vai nu bankrotē, vai arī tiešām lieli vīri sēž mājās un raud, un kā mēs to zinām, mūsu tajā draugu lokā, kurā mēs tātad pie Kopenhāgenes, ka braucam ciemos pie saviem partneriem, šie te kolēģi, kas mums ir gan no Malmo, Gotaburgas un Oslo, viņi baigi tā neizdala šo te tirgu. Viņi arī saucamo Bermundas trīstūru, kas ir Oslo, Kopenhāgena, Stokholma, visas biznesa lielākais, tāds aktīvākais, manuprāt, noteikti šajā reģionā, kas ja jūs skatīsieties uz tādām, nu, varbūt Norvēģijas ziemeļi vai, nu, gan mazāk cilvēku dzīvo, gan mazāk aktivitāti, ja jūs gribat ieskrieties un tad iesakt palikt šajā reģionā, kas ir Stokholma, Oslo, Kopenhāgena, starp citu visi vietēji, viņi plus minus runā tādā dialektā, ka viņi var saprasties, tāpēc viņi baigi neizdala. Bet jā, Somijas, starp citu, visu laiku tiek atlikt malā, jo neviens netiek malā ar... Neviens netiek galā ar viņu valodu, un tas ir baigais piņi, viss paliek, ai, labi, maucam uz Zviedriju vai uz Norvēģiju, bet patreiz iesaku, jā, Dānija ir tā, kas ir, manuprāt, zirgā. Dānijas kurs, starp citu, nav nostaigājis ne pa kapei, Dānijas kurs ir piesaistīts eiro, viņš ir stabils pēdējos, nezinu, viņš pār nav izmainījies, bet jā, Zviedrija, Norvēģija ir baigi kritus, un starp citu, jā, jums ir tie stāsti par, o, man tur bagāts onkuls kaut kāds, nu, tad ziniet, ja viņš 2014. Bija bagāts, tad viņš par 40% nabagāks tikai uz to, ka kurs ir nostaigājis. Viņš vienkārši to pašu naudu var nopirkt daudz mazāk. Un, jā, nu, labi, negribas teikt, ka pirtspēja ir samazinājusies. Un varbūt tādu lielos vilcienos pirtspēja ir samazinājusies, bet, nu, salīdzinot pret tirgiem, tik un tā, nu, protams, ka Skandinavijā viņa pirtspēja ir daudz augstāk. Tad next no īpašuma tirgu. Vaināšanās noteikti Zviedrijā. Es pat zinu vairākas latviešu, kas Zviedrijā tev izpērk zemes. Un tev liekas, nu kāds halo, Latvijā ir latviešu pērk Zviedrijā zemes tikai tāpēc, lai naudu ilgt. Jā, tā arī tagad noteikās. Ir patiešām tirgus neeksponējas īpašums palīdz lētāks. Bet ne Dānijā. Dānijā nekas nav lētāks. Dānijā tik un tā viss iet uz augšu un viss griežās. Jā, mans pats slaids ir priekšā. Ne, labi. Ok, izēvielu, degvielu, piegādes, izēvielas, materiāls, koks. Jā, nostaigāja pamata izēvielas, to jau pieminēju laikam nedaudz iepriekš, kad, ja tev ir piec būvniecības projekts un tev nostaigā, saku, benzīns, koks un metāls, un tev tas ir pamata sastāvdājis, jeb kurai kūkai, ko tu cep, nu, tev vienkārši nesan, tev pamata sastāvdājis, paliek dārgāks, tev vairs nekas nesaiet. Nekāda bilance, nu, nekāda bilance vairs nesaiet, un ja tev tas viss ir piesaistīts pie bankas, nu, kāds, ka banka uzklausa tavu projektu, viņi saprot, ka tev to realizēs, viņi iedod naudu, projekts iet, kāds, tur kaut kāds 2-3 gadus, pienāk rekuši īsta tirgus svārstības, un viss tā vienkārši nauda ir pa īsu, un bankrots, kāds, ka divi soļi un kaps. Demogrāfijā, Skandinavijā novaco.
Jā, strauji novecojis. Starp citu, Zviedrijā viņi ir arī savaduši abnormāli daudzumu šiem te bēgļiem. Nezinu, kas to izdomāja, bet nu, viņi ir to var just pie Gotaburgas un Malmo. Es nezinu, kas to izdomāja, bet nu, maleči. Tagad ar to pašu sociālo sistēmu, kas nu, iekasē tos pašus nodokļus, viņiem ir jāpabaro daudz vairāk. Es nu, šie te strādāt negribētāji, jo es neesmu redzējis. Nu, es nezinu, kādas darbus viņi var darīt, bet nu, es neesmu redzējis. Kur tā ideja, es nesaprotu. Bet nu, labi, katrā ziņā tas paliek aizvien lielāka nu, tā ir aizvien lielāka problēma. Cilvēki paliek vairāk, mazāk strādā, un tev ar to pašu, no tā paša dupas katla jāpabaro vairāk ēdāju. Un tas uzliek papildus slogu uz dienestiem, nu, kas visām. Nu. Ārējā tirdzniecība izaicinājuma eksports. Es zinu to, ka vismaz Dānijai, man šķiet, viens no lielākajiem partneriem bija Ķīna. Ķīna arī tagad sagāja, šķērsām ekonomiku un arī pirktspēju tā sagāja, nu, nepārāk. Es zinu to, ka šīs te pasaules svārstības, kas ir, redz, kur karš un visādi nemieri, tas arī būtiski ietekmē tirgu. Un ko es ar to gribu teikt? Nu, ir jātur acis savus vaļā uz visu to, kas notiek pasaulē, un latviešiem mums dažreiz gribās vienkārši pagaidīšu, kad kāds norēģē, un tikai tad pieņemšu lēmumu. Nu, nē, tur nav ko gaidīt. Sakojiet līdzi un paši izvērtējiet. Vietējais patērētāja pārliecības kritums. Ziniet, kā ir ar vietējiem? Pirmkārt, ja mēs skatāmies, kā vietējie skatās uz Latviju, es teikšu pavisam vienkārši. Nu, viņi mums netic. Un netic, es pat teiktu tā, ka pamatot, jo ir daudz Latvijā šie solītāji. Starp citu, jā, Dāņiem tracina divas izteikts latviešu personības. Ir tas saucamais solītājs Vizdars, kas vispirms sarunas sākumā pirksti gaisā, nu tik būs, es esmu superīgākais cilvēks, ko tu vispār, labākais, ko tu dzīvē esi saticis, un tad sākas darba izpildes un nevar izpildīt ne solījumus, ne. Un viņam tas traciņš, saka, nu vecozē, nu ja tu kā saka, te zīmējies kā baigais dūris, un tas zīmējies līdz galam, nu tad izdara vienkārši to, ko tu apsolīji. Un viņiem tracina arī otrs, tas saucamā galējība, tas muguras liecējs, kas vienmēr visam piekrīt, vienmēr visam tur, nu, tāds izdarīgs un tāds panikas cēlājs, pat gribētu teikt. Vot viens ir tāds, kas iedod cenu tev, Dānis tev vai, tur, nezinu, Norvēģis neatbild pēc nedēļas, divām, viņš uzreiz tev iedod cenu nomet zemē. Un tāds Dānis, kas tu man tad sākumā iedeva, nu, neriktīgi piedāvā, vai kas tev notikās? Nu, var skot. Nevajag raustīties, kas ir cieņā. Dāņiem, Norvēģiem, Skandinaviem ir cieņā profesionālisms. Profesionālisms nozīmē to, ka tu esi vienkārši spēj izdarīt to, ko tu apsoli, un nerausties tik daudz. Un tev nav, nu, nevienu tu nepārsteigsi ar, nezinu, savu X5 vai 7-gadīgo S-klasu vai lakādas kurpēm vai šitām izbuktātajām džinsām. Nu, tas nevienam, nu, tas nav tas, Skandinaviem vispār šīs te āršķirības neinteresē. Viņam interesē, vai tu esi profesionāls, vai tu spēj pienest rezultātu. Un ja tu to spēj, tad viss būs kārtībā. Bet jā, ja tu kāds vienkārši no malas mēģini sazvanīt un sūtīt e-pastu, sagatavojieties par to, ka nu, viņi patiešām domā, nu, ja piedāvājums nāk no Latvijas, tad tāds uzskats ir tāds, ka jā, ok, cena varbūt būs zemāka, bet tur būs kaudzes ar problēmām. Un es pilnībā viņus saprotu, jo tā arī ir bieži vien. Un latviešiem tas vēl ir jāsaprot tāds pieejams, ka redziet, tāds Norvēģis vai Dānis, nu, viņš nav jums skolotājs. Nu, ja jūs nezināt tirgu, nu, nevajag kāds, ka, nu, labdien, strādāsim komandā, un tad tu man pastāstīsi, kā man jāstrādā. Nu, bieži vien šis ir sastopams. Nu, gan jau tur pa ceļam izdomāsim. Nu, viņiem arī tās tracina. Nu, viņi saka, nu, tu nevari vispirms iemācīties to savu standartu vai atbilstību. Nu, vismaz pasties, kas ir kas vajadzīgs. Nu, nepakautrējies aizbraukt uz tām pašām izstādēm. Nu, paņem, iekāp lidmašīnā, aizbrauc, padzīvojies pa to Kopenhāgenu vai Oslo. Nu, saproti, kas notiek. Nu, ja ir iespēja nu, kaut kā padzīvot, uztaisīt testu, pilotu projektu vai vienalga kā, tas, protams, būs vēl efektīvāk, bet sāciet vismaz ar to, ka sajūtiet garšu no tā, no iepazīstināt tirgu, kaut vienkārši aizbraucot. Un, tā, tad, augsts dzīves līmenis un spīdspēja noteikti salīdzinot ar Latviju, nu, nesalīdzinām tirgi. Nauda tādas pirksts, nu, viņiem nav tādas problēmas kā pie mums, nezinu, alga ienāk, tu pat nezinu, kā tik līdz nākamajai. Nu, viņiem tādam vietējiem Norvēģiem, man liekas, viņš pat tā īsti nekad, viņš pat, man liekas, nabags nevar kļūt, jo viņam ir tik liela tā sociālā palīdzība, viņam ir tur tie drošības spilveni nu, no visām pusēm.
Tāpat laikā, ko es varu pateikt, jā, atšķirība, piemēram, ja jūs slēgsiet līgumus ar Norvēģiem vai nezinu, Dāņiem, Zviedriem, viņiem ir populāri izmantojama tāda lieta, ka ēdēs sistēmās viņi var pasūtīt tādas līguma sagatavas, piemēram, arī būvniecības līgumu jūs varat noslēgt. Viņš tev iedos vienu A4 lapu, kas ranketu veidā tu aizpildi, tev liekas, oh, super, baigi vienkāršais līgums. Bet tad apakšā ir tāds nelieliem burtiem uzrakstīts, ka tas viss atbilst vietējiem būvniecības normatīvam vai vienalga kādam vietējam standartam. Un te sākās, kā saka, interesantākā sadaļa. Jo to vietējā būvniecības normatīvu mēs viņu esam izprintējis, iztulkojis, mēs ar juristu viņu esam gājuši cauri, tad, kad ir bijušie tie strīdi, parādu piedziņas un visas tās tiesvedības. Lielos vilcienos jums var pateikt, tas viss likums ir uzrakstīts tā, ka vietējais ir malacīts, jūs esat neliets un bandīts. Tur vienkārši vienos vārtos jūs apspēlēsiet. Tā kā jūs tiksiet ar šiem standartizētiem līgumiem līdz kaut kādām tiesvedībām, es teikšu tā, ka tur, es nezinu, vai reāli viņus vinnēt. Vietējais ir ļoti pasargāts, un viņi tic vietējiem. Starp citu, starp vietējiem ir ļoti augsta uzticēšanās. Un es salasīju pāris gudras grāmatas par to, ka jā, vietējie tur viens otru atbalsta, skandināvu mentalitāti, ka viņi nekad tur nemelo. Protams, savstarpēji, jā, viņi ir draugi, bet jūs esat iebraucējs. Nekāds sakars latvietim nav ar to vietējo mentalitāti. Jūs esat vienkārši mēlstrādnieks, kas atbrauc te izdarīt kaut kādu darbu, tāpēc atslābstiet tur. Visām šīm te gudrajām, te skaistajām lietām, tas viss ir vietējiem. Un te arī ir viens no tiem noslēpumiem. Ja jūs gribat vietējā tirgu izsisties, es saku, mans tas know-how ir pavisam vienkārši, ka tev ir jāiet ar vietējo, vismaz kādu vietējo pārstāvu, tev jābūt klātesošam, tev ir jābūt pēc iespējas attālināti. Teikšu, ka diezgan tuvu nereāli. Pat arī, ja tas sajiet, pat arī, ja jūs esat, piemēram, tāds uzņēmuma moduls, kas sēd Latvijā, tad ko darbinieki aizsūtītu 10, 20, 50, vienalga cik, tas arī ir okay, tu pirmo mēnesi, divas, trīs, un tad jau sāk tas viss palikt šaubīgi, tāpēc, ka gan darbinieki sāk pazust, gan vietējie viņi sāk pārvilināt tā, ka ja viņi stāsta, ka viņi nezog darbinieks, zog un kā vēl. Pārvilinās tā, ka, ja jums būs kaut kāds darba tur vadītājs, vienalga tur projekta vadītājs, viņš patreiz saņem tur kaut kāds 2000. Latvijā viņš pateiks, nāc pie manis pa 6. Starp citu, Dānijā, jā, kāpēc viņiem tās algas tik lielas? Tāpēc, ka viņiem vienkārši tā visa sistēma ir tā izvēle. Piemēram, ja Latvijā normāla alga ir ar kaut kādu, nezinu, tur 1500, 2000, tad Dānijā viņi, nezinu, tur 6000. Tā ir tāda atšķirība. Ja tu no Latvijas gribi, piemēram, noalgot Dāni, tad, halo, proties maksāt, tas nav lēts prieks. Bet tā kā, kas ka, vai jākalkulē. Tā stabila regulēta biznesa vide, protams, nekas nav tāda lieta, kā kaut kāda pašdarbība vai patvaļīga darbība kādā no nozarēm. Vienmēr ir jāreģistrējās. Ja nezinu, kur reģistrēties tā, tad, ja es kaut ko palaidu garām, viss tiek kontrolēts, viss tiek uzraudzīts, piemēram, atkal par to būvlaukumu. Ja mēs pieminam kā piemēru, tad viņiem ir solidāra atbildība, ko tas nozīmē, ka vienmēr kāds būs atbildīgs. Un tas viss pa tādām trepēm. Tātad pats galvenais atbildētājs tas, kas izņem būvotļauju. Tātad, ja tā ir privāta persona, tātad privātais atbild, ja tas uzņēmums, tad uzņēmums. Un tālāk viņš redz, ka noslēdz līgumu, tas var būt tur turnkey kontraktori, general kontraktori un subkontraktori. Un katrs atbild viens otram. Un tā arī ir gan uzdevuma veikšana, gan nodošana. Piemēram, ja tu esi kā subkontraktori un tiec pozīcijā, ka tev ir jānodod objekts, iespējams, viņš tev būs jānodod 4 vai 5 reizes ar ideju, ka tu nodod katram tam līmenim. Nodod, nezinu, kur savam priekšniekam, tad tu nodod klientam, tad klients, ja nedod Dievs, vēl ir ar banku, tad banku vēl atsūtīs kādu ekspertu, un katrs no šiem te ekspertiem jums iedos kādu vēstulīti ar uzdevumiem, ko izlabot, vai kas viņiem patika, nepatika, un te mēs atgriežamies pie tā, ka tev ir jābūt diezgan spējīgam pacelt šo birokrātisko nastu. Jā, uz ko šīs te, kāds ir tendences, redz, kur ilgtspējības un zaļās ekonomikas iespējas. Latviešiem, starp citu, diezgan daudz radoši piegājienu šo te problēmu risināšanā. Noteikti Dānija ir tā vieta, kur cilvēkiem tas interesē. Viņiem interesē viss zaļais, viss, kas ir dabai draudzīgais. Tie pakalpojumi, kādi var tik pienest, ir visdažādākie. Nezinu, negribas minēt nevienu kompāniju konkrēti, jo bet, jā, Latvijā mēs gan starp citu,
To, ko es gribētu atzīmēt, ir tas, ka mums ir diezgan liels potenciāls tādās lietās, ko mēs neizmantojam. Es biju saskaņā, nu, tagad biju ciemos pie kompānijas, kas taisa mājas no kaņepēm. Man likās, nu, halo, nu, Latvijā, nu, mēs taču bijām tādā zirgā ar, piemēram, to kaņepu šķiedrām, kas, un Dānijā viņi taisa mājas, viņi gan siltumizolācijas, viņi presē tajās te plāksnēs, un mēs te latvieši kaut ko sēžam un kaut ko gaidām. Tas man tracina dažreiz, ka mēs domājam nepareizā virzienā. Mums būtu visas iespējas būt numur viens visā Skandinavijā, vai pat pasaulē ar šiem zaļās ilgspējības ekonomiem, nu, visiem tiem risinājumiem. Un mums ir tie risinājumi. Mums, piemēram, ja mēs runājam to pašu kaņepi, zinu, arī Latvijā ir pāris čaļi, kas ir kopā ar institūts tais šīs te, nu, tur, gan plāka, gan mājas arī uzbūvētas Latvijā tīri no kaņepes, ka viņas līmē. Nu, kā, kur ir lielākā problēma? Tad, kad tu kaņepi izaudzē, tev jāteikt pie šķiedras, un tikt pie šķiedras ir lielākā problēma. Nu, kā tu viņu izdalīt, kā viņu tikt pie, nu, tieši pie šķiedras, no kā tu tālāk tā ir siltumizolācija vai tur plāksnes vai vienalga ko. Un tur man šķiet būtu vajadzīgi atkal, jā, valsts iesaisti tieši šinī te, kas ir izaudzēt, pārstrādāt, un tad, kad tu tiec pie šķiedras, tad to šķiedru iedot jau uzņēmumiem, kas ar viņu strādā. Man šķiet, ka tas ir nenormāli perspektīvas veids, un tieši kāpēc, redziet, ja atgriežamies par sustainability un ilgspējību, piemēram, kaņepei piemīt tāda lieta, ka viņš absorbē CO2. Tātad, ja jūs esat savā mājā vai risinājumā izmantojuši šo elementu, kas vēl to CO2 absorbē un neutralizē, tad tas ir kas, ka galstiesu pārāks par citiem piedāvājumiem. Un kurā mirklī tas ir vajadzīgs? Tad, kad to izvērtēs, piemēram, kādā tenderī vai nezinu, ar pašvaldību gribēs strādāt, tad viņi noteikti skatīsies uz šo šiem te parametriem kā galveno, nevis uz tavu cenu vai... jā, tātad man liekas, ka latviešiem ir daudz perspektīvas, ka mēs viņus varbūt neizmantojam. Tirgus diversifikācija un eksporta iespējas, augsts izglītības un prasmu līmenis. Ziniet, Skandināvi man šķiet ir tas, ar ko viņi ir galsties pārāk pa latviešiem, viņiem patiešām produkti ar augstu pievienoto vērtību. Viņi spēja izdomāt. Ja, gribas pieminēt tādu piemēru. Tikko saskāros kompāniju, kas taisa tādas, kā lai izstāsti, ja jums ir, piemēram, nezinu, alus ražošana vai siltumnīca ar kaut kādiem atkritumiem, kur tās bio atkritumi, un Latvijā, kas ir Latvijā, piemēram, bio šīs, tā, nu, kas ir tu cūku fermām, kas ir bio gāzes savākšana, viņi ir centralizēti, viņi, nu, tās, ka tie, piemēram, tie, nu, tur, tie negribas, nu, labi, okei, kūtsmēs, un visi viņi tiek savākti, tiek izveidojas tas gāze, viņi tiek kolekta, viņi tiek savākta, viņi tiek, tās gāzes var tikt izmantotas gan vienkārši kurināšanā, gan arī tur ar mašīnām var braukt ar viņiem. Dāņi ir izdomājuši tādu pašu sistēmu tikai mazākos izmēros. Viņi ir uztaisījuši tādu 20 vai 40 metru angāru, ko tu var pielikt pie savas, piemēram, siltumnīcas vai nezinu, alus ražošanas, nu, kuram konstanti ražojās kaut kādu atkritumu. Un kad savāco šos tie atkritumus, ar viņu to sistēmu, tu viņu pārstrādā, tā lai izstāsta, viņš tā kā tiek dedzināts, bet tiek dedzināts tā kā akmeņogli, kad ražo ar mazu skābekli, un rezultāts sanāk tāds, ka viņi izražo tādas granulas, kas ir, ko pēc tam tu pārdod, nu, tu var pārdot lauksaimniekiem, kas liek zemes bagātināšanā, bet var skatīt to pašu miskastu pārtais par esošu produktu, ko tu jau var tālāk tirgot, un nu, kāds, ka nekas netiek laist zudumā. Tu ražo gan enerģiju, gan ražo tu neatstāji savu ražošanu tādā procesā, kad ir kaut kāds, kāds kā miskasti. Tu viņu spēj tālāk nodrošināt, lai tas iet tādā cirkulēt, var skatīt, tā ir tā ilgspēja, nu, kā tu spēji ražot, nu, kā tu spēji savākt savu pārstrādāt, atjaunot. Labi, Latvijā tikai vēl nesenā pagātnē mums pat nebija pat tāda lieta kā pudeļu savākšana, nu, var skatīt, uztaisu savu dzērienu, izdzeru un pudeli izmet, nu, kas tas tāds ir. Un kā mēs Latvijā darām? Latvijā, man liekas, Brocēnos ir tas, kur dedzina visu šīs te plastmasas un ražo kaut kādu enerģiju. Bet arī tas ir, tas nav baigi ilgspējīgi domāšana, jo tu tam pašā procesā ražo vēl vairāk CO2.
Jā, tad var sakot, ja jūs esat izdomājuši, kad iesaku kritiski pieiet pie izvērtēšanas, vispirms spēcīgi padomājiet, vai jums patiešām gribēs iet uz Norvēģiju, Dāniju, jo viņš ir dārgs, manuprāt, diezgan augsta riska. Bet, ja jūs esat tikuši līdz tam, ka gribēs, tad iesaku sākt loģiski ar tirgus izpēti, kā saka, saprast vispirms spēles noteikumus, saprast spēles laukumu un galvenos spēlētājus. To tīri teorētiski varat izdarīt paši. Visas iespējas, jā, Google, LinkedIn, bet tik un tā, ja jums ir vietējais kāds no partneriem, tad pāris sarunas ar vietējo būs daudz vērtīgāks nekā vienkārši sēdēt savā Latvijas ofisā un kaut ko prātot no šejienes. Tā, par tirgus izpēti, kas ir galvenais? Jā, manā stāstā viņš ir ļoti vienkāršs. Es runāju ar vietējiem, kas jebkurā tēmā, kas ir vajadzīga, mēs uzreiz taisām intervijas un sarunājamies ar vietējiem, saprotam, kas ir vajadzīgs, kas nav. Jo dažreiz jā, diezgan grūti izjust tirgu, ja tu sēdi Latvijā un mēģini vienkārši uzminēt, kas un kā būs. Ja jūs spējat tikt līdz kaut kādiem testa projektiem vai iesākt ar kaut kādu mazumiņu, vai piemēram, nezinu, esat ražotājs vai iesāciet ar mazu lietu, kas neierauga uzreiz zarā ar lielu projektu, un paskatieties, sajūta tirgu, izēja visam procesam cauri. Starp citu, dažreiz ir vērts ieinvestēties pirmajā projektā tikai tāpēc, lai jūs tiktu pie tā saucamās references. Es pat teiktu, visam šim stāstam, ko mēs šodien runājam, galvenais iznākums būtu tas, ka jūs tiekat pie vienas pozitīvas references, un ja viena pozitīva referenci jums pat tiešām ir veiksmīgi nu, tā, paveikts projekts. Tieši tas ir tas, kas būs tā veiksmes atslēga uz nākamajiem projektiem un saslēgsies ar nākamajām vajadzībām. Es zinu, uzņēmums, kas dažreiz tajos, lai tiktu pie references, nu, viņi varbūt pat neiziet ar nulēm, viņi iziet ar mīnusiem. Tikai tāpēc, ka viņi grib iziet procesam cauri un saprast, ko un kā darīt. Jā, un tirgus izpētes metodas, instrumenti, kvantitīvā, kvalitīvā. Nu, var sakot, jā, cik jums ir lielas iespējas. Nu, ja ir iespēja testēt, tad, protams, notestējiet, pirms lēcat iekšā. Bet, jā, man nav nejauši, cik jūs esat liels vai cik jūs esat spējīgs. Bet, nu, ja varat, kā vispirms tirgu pārbaudiet, pirms lēcat iekšā. Tāpēc, jā, nesāciet ar uzņēmumu reģistrāciju, pirms vispār esat sapratuši, ko un kā spēlēt. Jā, pieminot stāstu sākumā, bija tātad viens no uzņēmumiem, ko es nesen sāku sakontaktējos, viņi ar metālu strādā, viss super, bet nu, es skatos tirgu, tur ir tādi spēlētāji, ka tu saproti, ka tas nu, diezgan maziņš ar to savu pakalpojumu. Tāpēc dažreiz, jā, gribēšana ar varēšanu, lai sakrīt. Mārketi, jā, tad, kad esam tikuši līdz šī pozīcijai, kad tiešām gribās iet uz kādu izstādi vai braukt kādu satikt, ļoti iesaku iedomāties pie šiem mārketinga materiāliem. Latviešiem baigi piekļuvo šī lieta. Nu, mēs nenopietni to uztveram. Iesaku sākt ar saviem soctīkliem. Tātad numur viens noteikti ir LinkedIn. Ja kāds izmanto super, ja neizmanto, tad noteikti piereģistrēties. Kāpēc ir jābūt tur? Šis stāsts nav par to, kas jums patīk vai nepatīk. Šis stāsts ir vairāk par to, kur vietējais atrodas. Un kas, ka, ja tu ej ķert zivis, tad ej ķert uz tādu dīķi, kur ir zivis, un kur vietējais sēž, kur viņi atrodas, kur viņi visi pulsē. Viņi no rīta pamostās, ja mēs atveram pirmais WhatsApp, tad viņi atver pirmo LinkedIn. Un piedomājiet, jā, kā jūs tur izskatāties. Tāda pilnvērtīga, nu, kaut kāds apraksts, normāli. Tas ir pirmais jūsu kontakts ar to klientu. Ielieciet vismaz kādus, nezinu, ja varat sākt kaut ar trījiem postiem, arī super. Nu, kaut kāda vizualizācija. Te ir tas tāds, kad vispirms tu vari stāstīt, tad tu vari rādīt, un tad tu rādi video, un tad ceturtais ir jau satiekt dzīvē. Un LinkedIn jums var palīdzēt ar visu to te tik galā. Un ja jūs esat diezgan aktīvs, tad te var izvērsties arī tā situācija, ka tas pats skandināvs jūs uzrunās, nevis jūs viņu. Tas, ka viņš var strādāt kā platforma, kas var vienkārši ģenerēt. Mārketinga materiāliem ir būtiska atšķirība, kā latvieši to saprot un kā skandinavi. Piemēram, ja mēs ejam uz izstādi, tad mēs taisām vismaz vienu brošūru. Nu, viņa var būt tur kaut vai uz četrām lapām. Ja grib dziļāk, tad nu, vairāk, tad taisām 8-16. Un tās brošūras ir tās saucamās extended business card. Ar ideju, ka tev ir vizītkārte, tas ir brīnišķīgi. Bet, ja tu ej tikties pirms uz izstādēm brauc, nevienmēr tur būs īstie, nezinu,
uzņēmuma vadītāji, tad varbūt kaut kāds salesmen, varbūt nav īstās personas, un tad, ja tu esi spējīgs ar viņiem izvērst normālu dialogu, tad tās, ka prasīs, vai tu vari man sakonektēt ar kādu no saviem kolēģiem. Un tad jautājums, kā to izdarīt? Un tad to ar to ar tādu vizualizēto, redz, kur brošūru vai kaut kādu prezentāciju, ko tu var viņam iedot rokās, tas ir tas veids, kā viņš to var nodot savam partnerim, jo visticamāk, ja jūs tu vienkārši izstāstīsiet stāstu, viņš, nezinu, tajā pašā dienā runā vēl ar 20 līdzīgiem, viņš visticamāk jūs aizmirsīs un ar to arī tas kontakts beigsies. Mārketinga materiāliem iesaku būt, jā, kādu patīk skandināviem. Skandināviem patīk maz teksta, neliekat iekšā visu to informācijas blāķi, lai gan jūs gribat tur maksimāli daudz pateikt, nu nē, viņiem tracina visi šie te mazās drukās vai, piemēram, bildes salikts mozaīkās. Nu, neliekat tās mozaīkas, neinteresē, ka tu var salikt vienā mazā lapā, tu kāds 12 bildes, viņiem labāk interesē viena augstas kvalitātes bilde, kas pārdod varbūt tieši to sajūtu, kas ir, kurai būtu jābūt tendētāji uz to green eco, tur domāšanu, kas ir, tātad tā vizītkarte jābūt vairāk ideoloģiskai nekā informatīvai, nu var skot, bet tomēr viņi iedod tev norādes, kā tev var atrast, kur tu aizem, un pēc tam atkal piedomā par to saucamo landing page, nu kas ir, nezinu, tev mājaslapa vai vienalga, tur arī dažreiz Facebookā pieteik, ka tu ieliec savu. Kaut gan, nē, skandināvu Facebook uzskata, ka tur ir tikai mājasēmniecības un kaķu bildes, neviens tāds normāls, man liekas, ka Facebookā biznesu, nu, nemeklē pēc biznesa, bet, ja jūs, piemēram, tirgojat kaut kādas preces, tad Facebooks dažreiz ir brīnišķīga vieta, kur to tirgot, jo tu vienkārši zini, ka tas vietējais, tad, nezinu, mājasēmniecības sešs vai Facebookā, un tad, piemēram, tad tos, nezinu, vienalga, ko tu viņai pārdot, tad tu reklāmu kampaņas un šos te piedāvājums tieši uz precēm, uz galveno klientu. Manuprāt, daudz vieglāk iet caur Facebook nekā caur LinkedIn. LinkedInā vairāk ir biznesa attiecības. Jā, uz ko koncentrēties? Tātad, ja jūs spējat noķert šo te ideju, ka visi skandināvi runā tikai par sustainability, eco, green living, tad lūdzu fokusējieties uz to. Ja jums tas, kā saka, varbūt nav saistīts ar pakalpojumu, tad jā. Nu, noķeriet to domu par ko skandināvi ņemās. Nu, viņi grib dzīvot pasaulē, kurā, nezinu, viss ir draudzīgi, mēs nesabojāsim pasaules saviem nākamajām paudzēm, visi dzīvosim, kas ka vienā, nu, starp citu skandināvi, Dānijā tagad attīstās tādi ciemati, kuros ir šī te zaļā domāšana, piemēram, ap Kopenhāgena vairāk attīstības projekti, kur tā ir viņiem, piemēram, tu vairāk hektāru zemes, viņas sadala dažādos tādos attīstības ciklos, un, piemēram, es, nu, pēdējās nedēļās, kur jūs projektos, kuros bijis, piemēram, tu piebrauc pie būvobjektu, mašīnu var atstāt tikai uz ielas, pēc tam tu eji iekšā tajās teritorijā, kur tur ir zaļi, tātad, tur, nezinu, burkāni aug, kaza ganās, vietējā saimniece tur pat var izslaukt govi, iekāpt savā Range Roverā un aizbraukt uz pilsētu, jo viņiem vienkārši patīk šis te Latvijā, nu kas mums, nu visiem liekas, kad tur, nezinu, bagā iet, tas ir tikai redz, kur bērnībā, kad vecmāmi tev dzina tur kaut ko darīt, un tas viss ir, nē, negribas, nē, skanē, tas baigā cieņā, un kad tu var palaist savu bērnu tur plikām kājām, skriet pa dabu, un viņi to visu izbauda, tāpēc man šķiet, ka tas, kas mums ir vairāk nekā pašsaprotam, tas viņiem ir augstā cieņā. Un, jā, nākamais digitālā mārketinga stratēģija. Es zinu to, ka ir vairākas kompānijas, kurām patiešām veiksmīgi attīsties biznesa, koncentrējoties tikai uz to saucamo mājaslapu un Search Engine Optimizer, kas ir, tavu mājaslapu ir pieteikami, nevis pieteikami, viņi ir spējīga. Kā lai izstāst, nu, kad Google tev meklētājs tev atrod kā vienu no galvenajiem, un ja tu esi ražotājs vai tirgotājs, un tu zini to, ka tavi klienti meklē šo te produktu internetā, tad ir vērts iedzināties un ieinvestēties kaut kā, nu, tajos mājaslapu ekspertos, kas spēj tev ikdienā sakot līdzi, lai tu esi, nu, lai tev spēj vietēji atrast, jo Google no Dānijā, ja tu rakstīs tos pašu atslēgu vārdus, un tu esi Dānijā lokalizēts, kāds, kā tad Latvijas uzņēmu,
Nu, Google tas search engine, viņi strādā tā interesanti, ka viņš liek prioritāri to vietējo tirgu. Nu, sakot, no Dānijas atrast Latviju diezgan grūti, bet tāpat laikā, ja tu meklēsi viņus angliski ar pareiziem atslēgvārdiem, pareiziem tiem kritērijiem, tu vari tikt ļoti kas, ka augstās vietās, un tev būs vieglāk atrast. Jā, publiskās attiecības reputācijas veidošana. Es gribētu teikt, ka viss sākas ar izstādēm. Kāpēc ar izstādēm? Tāpēc, ka, ziniet, Skandināvi ir diezgan traciņi. Tad, ja mēs vienkārši uz dūlo zvanāmies, viņš strādā savā ikdienas darbā un pēkšņi saņem zvanu no kaut kāda latvieša, kas, hei, nopērc no manis šo vai to. Starp citu, ja jūs gribat kaut ko pārdot no ar šo tiešo tirzniecību, esiet gatavi, viņi tiešām ienīst pārdevējus, viņi ciest nevar, ja jūs kaut ko gribat pārdot. Ja jūs būsiet, labdien, nopērc no manis, viņš pat ja arī izvērtīs pozitīvu sarunu, jūs pēc tam vienkārši viņš mūžā necels vairs. Viņiem tracina, ka jau mēs laik mēģinām kaut ko ietirgot viņiem. Kas viņiem patīk? Viņiem patīk tad, ja jūs esat viņu problēmu risinātājs. Nu, protams, kuram nepatīk, ja pēkšņi piezvan kaut kāds čalis un saka, hei, es atrisināšu tavu, redz, kur problēmu šādā vai tādā sektorā. Tāds pieejams noteikti strādā daudz labāk nekā vienkārši runāt par sevi un tikai stumt savu lietu ārā. Tāpēc, jā, viss sākas ar tirgus izpēti, ar to, ka tu saproti, kur ir tā vajadzība. Un tagad, kad tu atradīsi pareizo vajadzību, tad arī spēsi atrast savam tam produktam vietu. Tas ir pakalpojums, prece, vienalga, kas visas iespējas. Kāpēc izstādes mīnu? Tāpēc, ka Skandinavs, nu, viņš, manuprāt, tās diezgan introverts. Nu, viņš nemīl līst ārā no sava ofisa un runāt ar svešiem cilvēkiem. Bet gadā ir pāris dienas, kad viņš ir saņēmies, nu, un tad viņš ies runāt ar tiem cilvēkiem. Un jums tur jābūt. Jums tur jābūt vienalga kādos pasākumos. Bet, jo, ja jūs varat noķert viņu kā skaists piedurcis un iepazīties, tas būs visefektīvākais. Tādēļ iesaku, ja jums ir zināmi, ja jums esat tajā pašā LinkedIn, tad lūdzu sekojiet, uzaiciniet pilnīgi visus, kas jums var likties interesanti. LinkedIn tas nav, kurā tev tur baigi jāpiesakās, labdien, es esmu tev. Nu, tad daudz vieglāk ir, kā saka, izveidot tīklu. Tur vienkārši aicināt tos cilvēkus uz vēlu paraušanu. Un, ja tev izveidojās, ja tu zini, ka, piemēram, tu gribi kādai lielākai vai mazākai kompānijai sekot līdzi, tad jums ir iespēja sekot tam, ko viņi liek savās tenīs, nu, tenīs savās plejā vai tenīs, kā viņi sauc. Nu, jūs redzēsiet, piemēram, viņš ieliek prezentāciju par to, ka tādā un tādā datumā mēs būsim konkrētā vietā un izstādē. Un tad saņemies, uztais savus mārketinga materiālus, vienkārši brauc turien. Ja spēj paņemt pats savu stendu, tad brīnišķīgi, bet stendi ir diezgan dārgi, viņi var būt tūkstošos. Biļeti uz izstādi arī normāli Dānijā var maksāt no 600-800 eiro. Tā ka neesat šokēti par šīm te izmaksām. Un tas ir veids, ar ko var sākt. Un tas ir, starp citu, viens no pakalpojumiem, ko nu, es ar saviem kolēģiem piedāvāju, kad mēs pārstāvam šīs kompānijas, ejam uz izstādēm, ejam, vai esam kopā ar šo klientu, ejam kopā, bet varam iet atsevišķi. Bet jā, tad, kad vietējais runā, nu, kad viņš izveido šo pirmo kontaktu, viņam ir diezgan liels tāds piesardzība. Bet ja tu nāc ar vietējo un vietējais runā ar vietējo, nu, savā valodā, tad uzreiz tās barjeras nobrūk. Un tad uzreiz, ja tu tiec iekšā, un tu esi, nu, kā draudz, ja tu esi, ja tu tiec draudzībā, tad viss ir super. Tad arī tam attīstās attiecības, un tu tiecies vēl atkal un atkal, un tas viss aiziet. Bet jā, pirmais tas saucamā durvju atvēršana diezgan grūti. Nu, neviens jau tev nelaidīs tenī tirgu iekšā, ja tu esi vienkārši random cilvēks, kas tā tad business to contact, business to business. Iepriekš jau runājām, bet tomēr grib ļoti izdalīt šīs tas sadaļas. Nu, viņas nav vienās, arī gudrās grāmatās viņas tiek izdalītas tieši tāpēc, ka atšķirīgi pieejami. Piemēram, business to client saka, viņš ir daudz, daudz prasīgāks. Tāpat laikā cena ir augstāka. Un business tiek kontrolēts, tu esi vienīgais, kas kontrolē biznesu. Tu pats nosaki, ko un kā darīt. Ja spēj atrast klientu, super. Bet dažreiz biznesa klientam ir jāpiņķerī, ka vietējais klients viņš var pirkt mazāk no tevis, viņš var nebūt spējīgs, piemēram, nu, viņas mietu tirgot uz zapti ražo un grib pārdot zapti. Piemēram, biznesa tu pārdos varbūt fūri ar zapti, tad biznesa tu klientu pārdos tikai varbūt paleti vai kaut kādu noteiktu daudzumu. Tad atkal jautājums, ja tu atved lielu daudzumu uz to pašu
Oslo vai Kopenhāgenes rajonu, kur tu viņu liksi ar fūru, piemēram, tu pilsētā neiebrauks. Tātad tev viņu vajag izkraut kaut kur ārā, tev vajag atrast, kas tev pēc tam izvadās. Kurš viņu izvadās, ar kādu mašīnu, vai tā mašīna ir reģistrēta, vai viņam rekur atkal ceļu nodokļu, vai viss ir nomaksāts. Tas ir jau tāds vesels tāds kopums, tev vajadzēs visticamāk reģistrēt uzņēmumu, jo tu nevarēsi savādāk izpildīt, nu, kur tu pierakstīsi to savu mašīnu pie Latvijas sienas, un tu nepierakstīsi pie sienas izpildot Dānijas prasības, tev vajadzēs vietējo darbinieku, nu, tas vesels tāds kopums. Bet, ja tu spēj to izpildīt, tad tu esi pats sev saimnieks, super, pats nosaka cenu un pats darbojies. Biznes tu biznes bija nedaudz savādāk, man šķiet, viņš var būt ilgspējīgāks, jo tā problēma atrisinās varbūt uz daudz lielāku periodu. Ja tu atrod tādu pašu biznesu, kas varbūt strādā tavā jomā, un tu viņam saki, hei, vecozēni, piemēram, es zinu to, ka tu ražo kaut kādas tur mantas, es to pašu varu izdarīt šeit Latvijā lētāk, jo mums ir lētāks darbspēks un lētāk ofisa izdevumu ražošanas īres, viss mums ir lētāk. Ja tu paskaties, ka distance tomēr nav tik liela, ka saslēdzās arī, starp citu, piegādes sasodīt dārgi, ja jums ir pārdošana, pastāties, varbūt sākat ar to, ka pastāties, cik ir piegāde. Nu, piezvaniet kādam no pārvadātājiem, paprasiet, cik maksā aizvest vienu paleti vai fūru. Dažreiz piegāde tā, kas izšau korķi, tīpaši, ja jums ir mazas pievienotās vērtības preci, kā piemēram, vai rekur, nozāģēja priedi, izžāvēja, saskaldīja, salika maisos un grib tagad tirgot malku 40 litrīgajos maisos. Nu, tur tie piedāvi ir nu, pilns ar šādu veidu tirgotājiem. Un tā cenas, tā atšķirība ir ļoti, ļoti neliela, un tev ir ļoti viegli to visu saucamo profitu izšķiest uz tiem izdevumiem, kas jums pa ceļam radīsies. Saka, piegāde ir viena no lielākajām, viena no dārgākajām lietām, bet tāpat laikā, ja viņi saslēdzās un jūs spējat atrast biznesu tu biznesu, tad tas ir tas, kas tev nodrošinās nu, plūsmu ar pasūtījumiem, nevis tikai kā biznesu klientu, ka tu izpildi vienu pasūtījumu un viss. Piemēram, to pašu māju ražošanu, biznesu klientu var tev apēst tikpat un vairāk enerģiju nekā biznesu, kur tu vienkārši ražo kaut kādus elementus, vienalga tas ir, nu, vienalga, ko tu var ražot kādam uzņēmumam. Un jā, un kas tam uzņēmumam interesē, sakal, tie paši vecie jau iepriekš pieminētās lietas, kas ir ilgspējība, vai tu atbilst standartiem, vai, nu, un skandināju pat, patiesībā es pamanīju to, ka iet viss, kas ir vienkārši un ģeniāls, tas arī strādā. Tiklīdz tas paliek sarežģīts un tu atver to, kas kā biznesa piegāju, ja tev no pirmajām dienām, nu, pirmajiem tiem soļiem, ko tu skaties, ko un kā uzņēmums strādā, ja tu sāk sāpēt galvu, tad visticamāk ir kaut kas pārāk sarežģīts. Saka, vienkāršot šīs te lietas un koncentrēties tieši jā, uz attiecību veidošanu. Aicinie, viņi gan brauks ciemos, skatīsies pie jums, gan jums būs jābrauc. Atkal te parādās izdevumi, kas ir, redz, kur ceļošana, dzīvošana un tā tālāk. Tā ka vienkārši esiet gatavi šiem te izdevumiem, un ja neesat gatavi, tad varbūt ir vienkāršāk un lētāk palikt šeit un nemaz to neuzsākt, bet ja jūs darat, tad darat riktīgi vai nedariet nemaz. Pamēģināt. Vienkārši, nu, es gribu nu, tikai pamēģināt. Manuprāt, tas ir visdārgākais. Ja to dar tā nenopietni, nu, neesi gatavs, tad būs tev gan izdevumi, gan nebūs pareizi atdevumi, un tad vienkārši viss beigās ir dusmīgi, jo ir liela tēriņa, un varbūt nemaz nenosadzās visi tie tavi izdevumi. Jā, uzticība ilgtermiņa attiecība nozīme. Noteikti viss skandinājis tirgus, manuprāt, ir balstīts uz to. Profesionāls un uzticamība kā prioritātes. Nu, viņiem patīk, jā, ka tu esi profesionāls savā jomā, noteikti ciest viņi nevar šīs te āršķības, tā ka jums liekas, kad pārsteigsiet kādu skandināvu ar savu personību tieši rekur ar jaunām biksēm vai jaunu mašīnu pie mājas, tas skandināvu noteikti neatstāja nekādu. Nu, tas nav, tas mūsu tirgu ir tāds, oh, super, bet nu, viņiem tas, nevien tas nestrauc. Un, starp citu, jā, es esmu bijis tādās tikšanās, kur arī viņi tā nu, neuzkrītoši, bet pievērš. Viņiem es pat pulksteni neņem uz tādām tikšanām. Viņi, nu, manuprāt, skandināvi nav tā vieta, kur kādu var nošķiet ar kaut kādām mantām. Jā, komunikācija un lēmu pieņemšana. Starp citu, tas atšķirīgi ir no uzņēmuma lieluma. Dažreiz tie skandināvijā uzņēmumi ir pamatīgi lieli. Viens arhitektūras, kā piemērs Sveko, un es zinu, ka viņiem ir, man liekas, 12 tūkstoši arhitekti. Nu, arhitekti, jūs spējat iedomāties to daudzumu.
Tad iedomājieties, ka jūs gribat ar viņu sastrādāties un neatrodat īsto dūzi, ar kuriem te jārunā, lai tiktu pie kaut kāda. Zini, ka noteikti viņi tur piecu kādu būvlaukumā strādā, un tu gribi atrast īsto čauli. Tad ir kur ir starp 12 000 un neatrodat īsto, ar ko strādāt. Tāpēc, jā, ja tavas idejas tu stumbi no šiem zemākajiem stāstiem, nu, kas, piemēram, tu izveido attiecības ar kādu no. Kas, kamēr tu tiec līdz CEO, kas ir lēmuma pieņēmējs, dažreiz var aizņemt kapitāla laiku, un arī šīs attiecību veidošanas viņas nenotiek ātri. Es pat teiktu tā, ka esiet gatavi vismaz gadu, pusotru braukt ciemos, draudzēties, un manā personīgajā pieredzē ir bijis tāds, ka es eju pēc līguma, es eju jau gadu, es saku, es ienāku pie klienta mājās, suns nereiz, sieva atpazīst, bet līgums man vēl nav. Tā kā esiet gatavi, ka pacietībai vajag būt nenormālai. Bet jā, ja viņš saslēdzās, es gribu teikt tā, ka Skandināvs ir tendēts uz to, lai noslēgtu ilgtermiņu sadarbību, varbūt pat dēļ slinkuma, ka viņš varbūt negrib viņus tur mēt. Viņš arī nebūs tāds kā Latvijā, redz, kur tev atnāk kāds, piedāvā pa 5 € kaut kādu preci zemāk uzreiz, nodevību cirvis mugurā, un tu aizdē pie jauna dalībnieka. Skandināvs, nē, viņam neinteresē tie tavi 5 € vai tā tava cena, viņam interesē, cik tu esi adekvāts un jā, cik tu esi adekvāts cilvēks, kā viņam, kā draugs un kā partneris, vai tu spēj izpildīt to, ko tu apsoli. Jā, plakana hierarhija, neko neformāla komunikācija, noteikti to jau pieminēja, tas bija par gan valsts struktūrās, gan uzņēmumos. Pie tam uzņēmumos tas arī izteikti, ka nu, nav tāda lieta, kā, o, tas nav mans darbs, tas neatiec, it īpaši pret darba drošību. Tu nevari tikt cauri to, ko tas nebija mans pienākums, redz, kur es tam nepērs uzmanību, notika kaut kāda šaiz vai nelaime. Nē, nu viņi visi ir atbildīgi, visi ir lemspējīgi un esiet gatavi. Jā, nu, kā uzsvars komandas plānošana un atbildība. Tas ir tas, kas ir veiksmes atslēga. Ja jūs tiekat līdz tam, tad viss būs super. Uzņēmējdarbības reģistrācija. Šīs te trīs lietas, ko jūs varat, tas redz, kur Norvēģija, Dānija un Zviedrija. Šajās vietā jūs varēsiet atrast nu, visu, kas ir saistīts ar no šiem nodokļu jautājumiem. Arī algu aprēķini, visādi kalkulatori ir pieejami. Starp citu, par algu kalkulatoriem un jā, skandāli viņi slīdošie šie te grafiki, kas ir, ja piemēram, tu nopelni 400 €, tad 400 € arī tu vari saņemt bez nekādiem nodokļiem. Vismaz Norvēģijā tev būs nodoklis nulle, bet tad viņš pēkšņi nu, progresīvā līkne. Un es esmu pamanījis, ka viņi mainās pie tiem saucamajiem 2 000, vismaz tas bija kādu laiku apakaļ. Ka plus mīnus, ja tev ir alga ap 2 000, tad sanāk tā, ka tu arī nodokli, ko tu aprēķini, viņš būs precīzs. Bet ja viņš ir mazāks par 2 000, tad visticamāk gada beigās jums būs pārēķins, jums būs nodokļa atgriešana, nu, jo tev alga bija pa maz, nodokļa liekas pa daudz. Bet ja tev ir alga virs 2 000, tad visticamāk tev nāksies piemaksāt, jo tas pamanīs to, ka tu katru mēnesi, kad tu aprēķini algu, viņi aprēķinās, tu samaksā, bet tas tik un tā tiks pārreikināts. Viņš tiks pārreikināts uz gada deklarāciju. Visiem ir jāiesniedz šīs gada deklarācijas, un tad viņi to pārreikina nevis par katru mēnesi, bet 12 mēnešu griezumā. Un viņi skatās, cik ir tā tava alga 12 mēnešu, un tad notiek pārreikins. Tāpēc neesi šokēts, ka notiek pārreikins. Jā, tas notiek katru reizi, un katru reizi ir vainu. Un ja tev ir alga plus mīnus ar 2 000, tad viņi būs plus mīnus nu, pareizā nodokļa izmaksāta. Uzņēmuma reģistrācijas, jā, tad par NUF, SIA un AS pieminēja to, ka NUF, piemēram, nevajadzēs juridisko adresi, AS jums to vajadzēs un jau pašā startā, tā ka tas ir vēl viens klupšanas akmens, kas dažreiz ir, jo piemēram, juridisko adresi neviens tev pa velti nedos, dažreiz ir tā, ka viņi tev vienkārši negrib dot, viņi reģistrē, tev vajag kaut kādu ofisu piereģistrēt, ofisu piereģistrēšana atkal izdevuma un te sākās tāds riņķidāns. Pamatkapitāls, NUF nav pamatkapitāls, jāreģistrē, pamatkapitāls jāreģistrē noteikti lielajiem, kas ir patstāvīgiem SIA. Dažreiz ir vajadzīgs licences, kas ir nu, jā, atkarībā, kurā sfērā jūs šancējat. Un jā, jau pieminētie redz, kur komandējumi un benefiti. Manuprāt, ļoti būtiski, ja ne pats būtiskākais ir tas, ka lūdzu sakojiet līdzi, kad kurā mirklī viņi pārvēršās visu šie te izdevumi, ka pārvēršās par benefitiem. Tas ir, manuprāt, tas, ko latvieši palaiž garām. PVN nodoklis, starp citu, par nodokli ļoti būtiskā lieta.
kas arī bija mums kā viens no klūpšanas akmeņiem. Tad, kad tu sāc strādāt lielos objektos, un, piemēram, tev parādās liela plūsma, liels apgrozījums. Ok, tev ir it kā, nu, tev ir, ko tas nozīmē? Piemēram, Norvēģi, tu noslēgs līgumu, tad viņš būs neto. Nu, ar ideju viņš saka, nu, bet veco zēnu, tu taču man preces sūtīs neto. Nu, ok, sūtīšu neto, bet a kā, tu Latvijā viņus nopirks? Tev Latvijā viņus jānopērk ar PVN, un te sākās tas, ka tu iesaldē PVN uz diezgan lielu periodu. Tātad Latvijā, piemēram, tu sapērcies preces, nu vienalga, kur tu viņus sapērcies, piemēram, Latvijā tu viņus sapērcies, uzliec uz fūras, tu viņu izved neto, un tad tev valstsienu dienas viņu kaut ko, nu, atgriezīs tur pēc mēneša vai pēc trijiem, atkarībā skiltā pārbaudes. Bet jā, tev iesaldējās kapitāla daļa, kas ir PVN sadaļa. Un dažreiz tas ir, nu, baigi problemātiski. Jo, nu, liela summa, kuram ir tā nauda, ja tev ir liels apgrozījums, tad tā būs liela problēma. Gribu iedot vienu piemēru, kas bija viens tādiem zīmīgākajām kļūdām, ko mēs pieļāvām. Tas bija ar tātad Kirkenesā strādājam, mums vajag ceļamkrānu. Un ceļamkrānu mēs prasām vietējiem, vietējiem nepatīk, mēs tur strādājam, viņi mums nedod pēkšņi vairs krānu. Nu, tur atbrauc fūra, jāizliek preces ārā, krāna nav. Mums dīkstā papildus izdevumu, mēs visi dusmīgi meklējām tos pašus krānus Somijā, bija super dārgi. Mūsu ģeniālais risinājums bija Latvijā nopirkt ceļamkrānu. Mēs Latvijā nopērkam 35-tonnīgo Liebherr krānu. Un tagad jautājums, kā viņi dabūt uz Norvēģiju? Mēs ar 4 dienu braucienu, nu, normāli sām hodam 70 km/h, uzbraucam augšā līdz robežai, un te jautājums pie robežas, ir jāmaksā PVNs vai nav jāmaksā? Mēs tā padomājam, nu, kā pārējās fūras brauc iekšā bez nekāda PVN, mēs tam labi bijis, nebijis, iebraucam iekšā. Te ir tā atbilde, kurā mirklī ir jāreģistrē aktīvi. Aktīvs, redz, kamēr tur tā ceļam krāna braukājies kā turists, tu esi turists, var braukāties. Bet tiklīdz tu sāc strādāt ar viņu, viņš ir aktīvs, līdz ar to loģiski, ka viņš ir jāpliek ar PVN. Mūsu gadījumā bija tā, ka mēs iebraucām, nākamajā dienā jau sākām strādāt, un viņš uzreiz tika arestēts. Viņam tika noņemts numurzīmes, aplikta policijas tās konusiņa ar tām lentu apkārt, un logā ielīmēts liela tāda zīme, lūdzu ierodoties muitas pārvaldē uz pārunā. Mēs ierodamies, viņi saka, labdien, jūs neesat izpildījuši pareizas procedūras, un lūdzu samaksājiet PVN, mēs sakām, labi, ok, cik tas būtu, tātad PVN 25%, mēs sakām, labdien, mūsu pirkuma dokuments, 120 tūkstoši mēs iztērējām ceļam krāna pirkumam, un te sākās vēl viena brīnišķīga nians. Vietējais muitas tas inspektors, viņš atver lielu grāmatu, viņiem ir pa visām precēm, pa jebko, ko tie ievadīs, viņš saka, nē, veco zēni, pie mums tas krāns maksās 600 tūkstoši, tavs PVN ir 150 tūkstoši, un kamēr viņi nenomaksās, tu nedabūsi viņu apakaļ. Līdz ar to mēs gribējām iekonomēt naudu, ietrināmies tā, ka pazaudējām krānu un vēl 150 tūkstoši PVN sots. 150 tūkstoši samaksājām, krānu uzreiz loģiski ir jādabū un maksimāli ātri ārā no Norvēģijas, nu, mēs viņu izvedam ārā un prasam PVN atgriešanu. Mums viņi atgriež pēc 6 mēnešiem. Līdz ar to paldies, kā saka, malacis gribēja iekonomēt, dabūju redz, ko papildus vēl stāstu. Tāpēc, jā, sakojiet līdz šīm tā niansēm un nav tāda lieta, kas ir nesvarīga, jo... Reini, mums ir 15 minūtes vēl. Labi, varam vērsties pie jautājuma, to es pēdējā slaidu nodokļu likums. Šī tabula noteikti viņi... Tātad, es pirms mēneša reiķināju Dānijā algu, man viņa sanāca uz divām lapām. Kāpēc tik sarežģīti? Tāpēc, ka redzēt Latvijā, tas ir šķiet, nu, ļoti vienkārši. Nu, alga nomaks, nu, Skandinavijā viņi ir slīdošie grafika, un viņos ir tik daudz parametru, atšķirās pat ne tikai, kur tu Dānijā esi, bet kurā vietā tu esi, tur visādi baznīcas, pašvaldība, visādi, tas aprēķins ir diezgan piņķerīgs, plus viņš tiks pārēķināts pēc gada, kas ir tev, ka tev būtu gada deklarācijas, tev viņš tik un tā tiks pārēķināts. Dānijā nodokļu sloks, manuprāt, ir lielākais pasaulē. Tāpat laikā Dānija ir arī laimīgākā, starp citu apsteidz Somiju. Somija, man liekas, visu laiku laimīgākā. Tā, ka viņi ir priecīgi, lai gan liela nodokļa. Jā, nu, es teikšu tā, ka tās algas, ja viņas grozās ap 2000, tad 2000 eiro algā plus mīnus ir tā, kas ir, nu, tāda vidēja alga, kur tie nodokļi plus mīnus šajā reģionā ir līdzīgs. Bet tad, kad sāks augstāk vai mazāk, ir ļoti... Nu, to baigi grūti ir izstāstīt. Es gribēju jums
Par algu ir vērts runāt, ja viņi ir viena konkrēta alga vienā reģionā, tad to var izanalizēt. Bet, ja vienkārši izanalizēt algu par visu šo tirgu, nu, viņš ir neiespējams. Tur ir ļoti specifisks uz katru tirgu atsevišķi. Praktiski padomu, es domāju, ka šis pēdējais, ko mēs pirms jautājumiem runāsim, tātad praktiski padomu, noteikti sākat ar plānošanu, nepakautrējieties, nu, lielāku uzsvaru tieši uz sagatavošanu, kritiski, lūdzu, kritiski pieiet visiem šiem, te varbūt pat nedaudz pesimistiski pieiet, izvērtējot. Bet ja jūs esat sapratuši to, ka viss saiet un viss būs nu, labi, tad strādājot optimistiski. Bet jā, startā lūdzu risku novērtējumiem, naudas plūsmai. Pastāties, cik jums ātri būs naudas atdeve, vai cik tu, kad tu ieliec naudu, kad tu viņu dabūs ārā. Kas ir redz, kur jā, tie minētie PVN, cik viņi ir iesaldēti, kurā mirklī tev vajag reģistrēties kā PVN. Starp citu, Dānijā, Zviedrijā, Norvēģijā, viņiem ir ļoti zemi šie te PVN, nu tātad, Norvēģijā līdz 5000 tu var strādāt, nekur nereģistrējoties, ja tu ir kaut kāda maza darba, piemēram, atbrauc, izdarīko darbu, saņem savus 5000, pazūd no turienes, bet ja tu strādā virs 5000, tu nu maz viņus nevarēs saņemt no tādu Norvēģiju, jo tev vajag reģistrēties, pieregistrēties, samaksāt. Nākamais, redzu, galvenās izmaksas ir, jā, aktīvi ceļojumi, tātad, ja jūs sūtat vai paši braucat, jums galvenais vajadzēs apdrošināšanu vietējiem tirguma interesēs, lai jūs nebūtu papildus sloks vietējiem, tad jums jābūt apdrošinātam pret veselības tādiem riskiem, jums ir jābūt, jums pirmkārt ir jāsaprot, kur jūs dzīvosiet, ko pārvietosieties, lūdzu, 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 visi sākat šo te raidījumu ar normālu līgumu, es nevaru jums izstāstīt, cik daudz latvieši kaskadieri, kas vienkārši aizbrauc bez līgumiem. Pat, ja jūs nevarat noslēgt līgumu sākumā un tas klients saka, nē, es viņu noslēgšu, tad, kad viss būs skaidrs, noslēdziet to nodomu līgumu, jebko papīru formātā. Un arī Skandinā viņi ir tās, kas līpētu uz šo te lietu, ka, ja viņi negribēs tev kaut ko atbildēt, viņš tev zvanīs. Viņš tev zvanīs, lai izstāstītu to, ko viņš neuzrakstīs. Tāpēc, ka viņi zina to, ka e-pasti un šīs tas rakstiskās saraksts var tikt izmantots tiesā pret viņiem. Nu, ka notiek strīdi dažādi, vai piemēram, viņš tev uzdod kaut kādu uzdevumu, kas ir papildus, bet nu, viņš grib to iekļaut, kā saka, pamat pakā un tomēr papildus nemaksāt. Visu vajag dokumentēt, ja varat, tad, jā, e-pasts saraksts un visas WhatsApp, viņām ir jābūt, viņas var izmantot pēc tam, kā pierādījumu, ka viens vai otrs dialogs ir bijis spēkā esošs. Un viss, jā, kā skatījā, kur līguma, kad jūs noslēdzat, es gribētu teikt, ka tas nav mirklis, kad vērš šampaniet un priecāties, tas ir tikai tad, kad sāks problēmas, varat priecāties tad, kad saņemsiet savus pēdējās naudas, kas viss grūtākais, man liekas, pēdējos 15-20% dabūt no Skandināvijas, bet jā, ir arī daudz tādu, kas meklē tiešo tādus lapticīgos latvieti, redz, kur blondiem matiem zilām acīm, smaidu lūpām nāk un nu tikai būs un baigi strādās. Un ir tādi, kas tieši izmanto šādus. Un viņiem pat ir tāds nosaukums ar šiem te gribētājiem in and out, cik ātri atbrauc, tik ātri aizbrauc. Un ir tādi, kas dažreiz tieši medīvo šos te gribētājus. Tāpēc, nu, kritiski pieejiet, lūdzu, izvērtējiet, skatāties, kādiem džekiem jūs slēdzat līgumu, pastāties to pašu profeno, pastāties, nu, ja tu redzi, ka tam dūzim ir jau kaut kā 12 uzņēmumi, tad loģiski, ka viņš 12 uzņēmumus nevada, viņš visticamāk vada vienu, un tajos 11 viņš tur aizlaiž tos līdzekļus, un varbūt, nu, kas kritiski pieiet, nu viņi nav ne labāk, ne sliktāk, tur ir gan forši cilvēki, gan arī patiešām liela blēža. Viss, dažreiz tāda latviešiem ideoloģija, kad Skandinā ir baigā kas tāda šitā laimes zeme. Viņa var būt laimes zeme, ja viss tiek izdarīts pareizi, bet viņa arī var būt jūsu reāli lielākā elle, jums kaut kas saiet šķērsām, tāpēc jā, kas kā kritiski pieiet, ja sanāk super, ja nesanāk, un laik palīdzību esmu šeit, lai jums palīdzētu, varat droši sazināties ar mani. Nāc atteicat padomu nevienam, kas iestartēja ar visiem, kas vienkārši draudzīgi iepazīstos, un pēc tam, kad saprot, kas ir darba uzdevums, tad arī vienojamies par vienu vai otru pakalpojumu, atkarībā, kas kurā lietā ir vajadzīgs. Tas arī ir viss, nekāda noslēpuma, nekas tāds sarežģīts. Varbūt jautājumi būtu tā lieta, kur mēs varētu vērsties tagad. Man šķiet, ka daudz efektīvāk ir atbildēt jautājumiem, jo tad mēs zinām, ka mēs atbildām uz to, kas viņam interesē, nevis es monologā, kā saka, viens pats par spoguli runāju. Tāpēc lūdzu, varbūt pievēršamies jautājumiem.
Vai jūs redzat? Es neredzu jautājumus. Tā man viņa būtu jāredz. Daži jautājumi ir ienākuši, uz kuriem es centos jau, kā saka, pieejamā laikā atbildēt, bet noteikti tavs viedoklis arī būtu noteikti interesanti uzklausīt. Viens no tiem ir, cik svarīgi ir mārketinga materiāli būt sagatavotiem lokālajā valodā, vai angļu valoda ir pilnībā Es jums pietiekama? teikšu tā, jā, tas, ko es esmu pamanījis, kad jaunā paudze, es teikšu tā, jaunā, no okay, cik nu jaunā, līdz 50 gadiem visi elementāri brīva angļu valodā, mārketinga materiāli arī saiet angļu valodā, jo reti kurš, nu, tātad, kur jūs viņus dalīsiet? Tad, ja jūs iesiet uz izstādēm, nu, tad loģiski visi runā angliski, nu, tur nav cilvēki, kas nemāk runāt angliski, bet, ja jūs esat vietējais, kas būs tāds vecais eksperts, nu, viņš gribēs redzēt to savu dāņu valodu. Arī tad, kad tu zvanīsi ar savu, hei, labdien, un tu runā tik un tā angliski, viņš ir cilvēks, vienkārši tev nerunās. Tāpēc, jā, ir svarīgi, ka tu esi vietējā kultūrā, bet varbūt tieši uz mārketinga materiāliem, nu, tas nav tik kritiski. Ja jūs varat, tā ir super liela priekšrocība, iesaku viņu taisīt vietējā valodā, bet nevienmēr tas ir vajadzīgs, un, nu, patiesībā tad, kad mēs taisām Latvijas uzņēmumu, nu es tik un tā pietros angliski, tāpēc, ka, nu, ko tu, ar vienu angļu versiju viņi iet visos trijos tirgos, un tas ir ok, tāpēc jā, pietiek. Bet lūdzu, jā, netaisiet tās mārketinga materiālus tā kā parasti latviešu taisot. Nenormāli daudz informācijas, tās mozaīkas un sabāžu tik raibu. Un, nē, viņam ir jābūt vieglam plūstošam, saku, labāk atvērumā viena liela, augstas kvalitātes bilde, kas varbūt prezentē to, kas jūs esat. Nu, nekā tur baigi daudz salikt kaut ko tādu. Un viņam ir jābūt tādam, tai prezentācijai, saku, viņam jānodod tieši tā sajūta, kas jūs esat. Nu, izklausās varbūt, bet, nu jā, tā ir tas, kas viņiem patīk. Jā, es arī gribēju kā saka, piebilst tam, ka dāņu valoda tas ir jauki, bet nav obligātā prasība. Mēs redzam arī to, ja jūs sāksiet visus materiālus taisīt dāniski, viņi arī rēķināsies, ka jūs arī runājat dāniski, un tad var sanākt divdomīga situācija, kad jūs komunikāciju dāniski nevar turpināt, kad tāpat tās viss notiks pārējais angliski. Tas pats man ir bijis ar ēpastiem, kad es pieņemsim, palūdzu kolēģim uztaisīt pirmos ēpastus, nu kā loģiski, ja tu izsūti ēpastus dānis, tev lielāk procents, ka tev atbildi. Īpaši, jā, starp citiem ir uzņēmums kaut kāds ar Latvijas domēnu .lv, nu tie ēpasti bieži vien tiek spamos, nav nemaz tik dārgi, par mazām naudām var nopirkt dāņu domēnu. Nu nopērciet dāņu domēnu, piesaistiet to ēpastu dāņu DK un viņi ies daudz vairāk cauri. Daudz brīvāk, un ja jūs esat, jā, kāds, kas sarunu startā izvērtīsiet dāniski, un loģiski viņš jums atbildēs dāniski. Dažreiz tas ir labs veids, kā palīdz zemādas. Tu zini, kā biznesā un tā saucamajā karā, nu, nav tu baigi daudz tā noteikti. Dažreiz, vat, tāds, neteiksim, ka blēdības, bet, vat, kā, starp citu, mēs ar kolēģiem esam dažreiz darījuši tā, ka, piemēram, es zinu to, ka es gribu runāt ar kādu konkrētu cilvēku, bet mēs esam šeit divi. Un tad es aizsūtu pirmo ēpastu, mans kolēģis otro, un tā ir kā mēs pat sarunājamies savā starpā, bet visu laiku bakstam to, ar kuru mēs gribam runāt. Un tie piegājumi dažreiz ir dažādi. Un tāpēc te nav nekas nu jā, aizliegts vai nu, cik radoši spēja pieiet, tik arī dažreiz. Un jā, redz, kur es uzslēdzu slaidu, kas par mārketingu, ko es gribēju tieši runāt, ka tas ir manuprāt, tā mūsdienu pasaulē, kur digitālie šie te instrumenti ir ļoti pieejami, tad uz to es arī liktu uzsvaru. Nu, sākat ar šīm te nu, jūsu soc tīkliem, nu, kas ir mājaslapā, LinkedIn un Facebooks. Un starp citu, jā, viņi, kā viņi jūs notestēs? Skaidrs, ka viņi jūs skatīsies. Viņi jūs skatīsies un pārbaudīs. Un, ja viņš, piemēram, ieiet jūs Facebookā un jūs tur tikko ielikāt rekord cepu gaļu un dzēru alu, un tad viņš domās, nu, varbūt tev ir problēma kaut kāda. Tāpēc, jā, skatāties, lai jūs, nu, neesat baigi aizdraušies ar šo te, nu, lai jūs internetā izskatāties, nu, tā, kā viņi jūs gribētu redzēt. Domājiet nevis par sevi, domājiet par to, kā vietējais gribētu, ko viņš gribētu redzēt, un kādam jums ir jābūt tam ideāliem partnerim. Bet par reklāmām, Jā, man liekas, ejam tas arī tālākā. viss, jā. Jā, kas varbūt jāņem vērā par reklāmām, ir viena lieta, ka Dānijā ir reklāmas likums, mārketinga likums. Un šajā gadījumā ir tā, ka jūs no Latvijas varat uzrunāt un sūtīt piedāvājumus, cik jums uziet. Bet ja jūs to darat no Dānijas uzņēmuma, tad jums ir faktiski jāprasa atļauja, pirms jūs kaut ko nosūtat. Jo savādāk var iekulties nākošā juridiskajā
procesā. Kur ir tāda lieta, kad, piemēram, Dānijā ir aizliegts arī šitas e-pasts izsūtīt, nu, kā dubļus. Hei, paņēma tur 50 uzreiz aizlaid, tas arī pārkāpums sots. Nu, ja tu nezini, vietējo tirgu saka uzraudzīties uz tādām lietām, kur dabūs pa pirkstiem, ir nu, traki daudz, un katrā tēmā viņš ir bišķiņš savādāks. Bet jā, tev ir jāzina, ko tu dari, un, piemēram, tur neiet cauri šie tā saucamie, vai kur tu palaid kaut kā tagad mūsdienās super populāri. Tur ir tie, nezinu, AI instrumenti, kas saucamies phishing vai tas scrubbings, vai kā viņi sauc, ka tu palaid viņu LinkedInā, tur savā noteiktā sfērā, un viņš atrod tieši tos e-pasts, kas tur izmētāti, vai arī tu dabū aizies uz kādu konferenci, dabū tur 200 kontakts, un pēkšņi viņiem visiem 200 bah ar vienu programmu aizsūta savu piedāvājumu. Dānijā tas ir pārkāpums. Tā kad, bet tā kā no Latvijas, kamēr darbojies Latvijā, mums te nav tāda noteikuma. Tāpēc, jā, ir plus, ir mīnus, un es teikšu tā, ka, jā, es vēl projām uzskatu, ka patiešām naudu var pelnīt, ja tu esi dzīvo šeit, uztur savu bāzi šeit, ielec, izdari, nopelni naudu un mūs prom no turienes. Bet ja tu paliks kā vietējais, tu būsi vietējā cenā, ar ko tad tu esi pārāks? Nu, ziniet, ir tēmas, kurās, piemēram, viņi ir spiesti pirkt, kā piemēram, viņiem, nu kā viņiem nav meža, viņi tāpat tur kurin tās šķeldas un visu šo, viņi iepērktu no Dienvidā Amerikas ļoti daudz, bet redz, tad, kad viņiem ir trūkums tādā, piemēram, šķeldēm, viņi pērk arī no Latvijas. Es zinu, ka mēs esam dārgāki, es zinu to, ka bet tas ir tirgus cenas, tur biznes ir nu, ļoti garlaicīgs, tur ne viss tiek regulēts, tur nav nekas tāds, un piemēram to pašu čaldi, ja tu gribi vēst, nu reiz kur, ja tev klients, nu cik tu kuģī var uzkrāvēt, tur piemēram 5000 tonus, ja tev klients nopērk divas, no kur tu liks tās trīs, vai tev vajag vietējo kaut kādu glabāšanu, vai kā viņš tie jautājumi, vai piemēram tu aizved uz ostu, tad jautājums, vai kurš viņu izkraus, ar cik lielu ātrumu izkraus, cik liels ātrums izkraušanai, tik daudz tev vajag to fūris padot. Ja fūris nesaslēdzās ar to izkraušanu, tad ir dīkstāvs vienā vai otrā pozīcijā, tad, piemēram, klients varbūt savā tādī kurtuvē var pieņemt varbūt mazākus apjomus, un šie te visi jautājumi, kuru, ko, kā tu darīsi, un ja tu spēj ar to tirgus izpēt un uzmodulēt to savu biznesa struktūru un izdēju kritiski tiem visiem posmiem cauri, un viss saslēdzās, ok, super, sāc darboties un viss notiksies, bet ja ir kaut kādi nezināmie, nu neatstāja nezināmu, un šitas latviešu piegājums, pa ceļam gan jau sajies, nu nekas nesajies, būs tādas ziepes, ka būs tev jāmaksā. Nu, var sajiet, ok, bet tur tās problēma jautājuma dažreiz ir tas, ar ko tu nodarbojies daudz vairāk nekā ar savu biznesa attīstīšanu. Un tas ir vēl viens, jā, nu, ja tu tiec kaut kādās ziepēs, dažreiz tu vienkārši cīnies tām problēmām tā, ka tu nemaz netiec nu, pie nekā jauna. Ejam tālāk. Jā. Jautājums ir, kā uzrunāt Dāņus izstādē klātienē, lai uzsāktu networkingu? Jā, kā uzrunāt? Noteikti ne tā. Labdien, es esmu Reinis, es gribu, lai no manas nopērts kaut ko. Nē, tu vispirms izrādi interesi pa viņiem. Tu vispirms paprasi viņiem interesējies pa viņu produktu. Tu redzi, piemēram, stends stāv divi Dāņi, viņi grib kaut ko tirgot. Nu, pienāc un painteresējies, kas viņiem ir parunā pa viņu produktu. Piemēram, norunās tur 5, 10, 15 minūtes un pēkšņi viņš tad un tad, kad sarunas laikā, tu sapratīsi, ko un kā, kas tur noteikās ar viņu. Un tikai tad tu saki, klau, bet vai jums tur varētu būt, ka šajā, nu, piemēram, tu nodarbojies kaut kādu lietu, ka varbūt, ka tajā jums varētu būt nu, nepieciešams tur atbalsts vai kā. Vispār painteresējies, kā jums ietur noteiktā tur jomā, nu, kurā tu strādā loģiski. Un viņš pateiks, nu jā, mums ir piemēram, jau ir noslēgts ilgtermiņu līgums. Nu, ja viņiem ir noslēgts ilgtermiņu līgums, tu vari, kā saka, tur nestāvēt ilgi, pietiek, var iet prom, bet ja viņš saka, jā, mums ir piemēram šajā te sadaļā, tur, piemēram, tas saucamais procurement process, kur iepirkuma sadaļa un kur ir kaut kāds, varbūt kaut kāds kolēģis, kas tieši to nodarbojās, un saka, super, nu es varētu varbūt ar viņu parunāt, un noteikti nestum to savu preci startā, vispār noliec malā to stumšanu. Bet ja viņš saka, jā, ok, redz, ko, piemēram, tas mums varētu interesēt, un tu saki, zini, kā ir, san, ir tā, ka es, man ir tā preci, es to visu varētu izdarīt, un tu iesludini to savu, redz, ko to extended business card, un attīsti to, dažreiz strādā tā saucamā mārkaķa sistēma, ka tu nu, no viena zara pieķeries pie otra, vienalga, kā tiec no pirmā līdz otriem. Tātad viens dialogs, lai viņš aizved pie nākamā, un tā lēnām tu viņu iesludinās. Varbūt tā, ka viņš, piemēram, sēž, un viņam ir nu, izteikta problēma tieši tā, kurā tu esi risinātājs. Nu, tā ir ļoti maz varbūtība, jo Skandināvija ir pārbāsta šiem piedāvājumiem, bet nu, varbūt tā, ka tiešām viņam ir tā problēma. Un, bet jā, atkal problēma. Ja jūs būsiet problēma risinātājs,
būs biznesa. Jo kur tas biznesa saslēdzās? Biznesa saslēdzās pavisam vienkāršā formulā. Tad, kad tā saucamā vajadzība saslēdzās ar jūsu varēšanu. Nu, un te arī ir. Tā ir, nu, ja tu atradīsi, kuram ir problēma, kurā tu esi risinātājs, tad tur būs arī tavs biznes. Un cerams, ka viņš būs ilgtermiņa ar ideju, ka tu atrod biznesu, tu biznesa attiecību, kurā tu zini, ka šim uzņēmumam tu var būt noteikti sadaļas veicējs. Un ja tu tiec kā sadaļas veicējs un tiec viņu saucamajā komandā, nu, tad te arī ir tā skandināva tas piegājiens, ka viņš zina, ka viņam būs darbs tur uz pusgadu, gadu, diviem uz priekšu, viņam nemaz nav tāda stresa kā pie mums, o, tos beigsies, kur es kaut kāds projekts un viss man pēc tam ir pilnīgi nulli. Nu, nē, nu, viņi ietādu, nu, te ir tas tāds skandināva miers, ka viņi, piemēram, nelec, būvniecībā viņi nemaz nelec pēc projekta, kamēr viņš nezina to, kā viņi to realizēs. Pie tam ne tikai realizēs, bet kā arī viņi risinās visu problēmu jautājumus. Piemēram, būs finansiālās problēmas vai aizkavēšanās. Viņi to visu startā grib zināt. Var vēlams to kā pierakstīt un uzlikt uz papīra, jo vecais triks, ja tu nevar pierakstīt, tad tu nevar noformulēt savu domu. Un tad, kad viņiem ir zināms tāds saucamais darbības plāns, var saukt viņu par biznesa plānu vai par darbības plānu vienalga, tad, jā, var iet un darboties. Un, piemēram, tas, kas, ja Latvijā mums ir, nu, kā maz tur kaut kādu objektu, kur strādāt, un patiešām tāds izsalkums, un Skandināvijā nav tā problēma. Viņiem vairāk problēma ir uz to, kā to novest ar tādu saturīgu komandu. Tāpēc, jā, tas piegājiens, es zinu, ka jums tas varbūt tracina, ka es to saku, bet, nu, spēj noklausīties. Ja jūs tiksiet tajā sadaļā, ka jūs esat risinātājs un komandas biedrs, tad viss būs super, un tas būs ilgtermiņ. Un vai arī nebūs, ja jūs sasolīsiet un neizpildīsiet, un viņš jau būs iztracināts jau pirmajā objektā vai pirmajā kaut kādā sadarbības posmā, tad ar to viss jums beigsies. Ejam tālāk. Ja preces eksportē uz Skandināviju, vai klienti vēlas redzēt ražošanu, ko viņi sagaida ražošanā? Viņi visu grib redzēt. Jā. Certificētu kvalitātes sistēmu, cik liela nozīme certifikātiem. Liela, liela, liela. Ja jums ir kaut kāda ražošana, viņš šie te ISO un dažreiz, pieņemsim, ražošana ir, ka tur, pieņemsim, tu taisī mājas no kaut kādiem kokiem, kas ir cirsti no meža, kas ir atjaunojami un kuriem ir tie papildus certifikāti. Viss viņiem ir svarīgi. Šie te certifikāti, es pat teiktu, ka ir Latvijā viņi varbūt nav tik svarīgi. Skandināvijā viņi ir svarīgi, jo redzēt, kā viņi atvieglo savu dzīvi. Viņš vienkārši zina, ka, nu, noteikti tā sfērā, kur viņš strādā, viņš zina to, ka viņš strādās ar kompānijām, kurām ir tikai šie te certifikāti. Jo viņš zina, ja tev tie certifikāti ir, tad tu esi izgājis pats jau cauri visām šīm te certifikācijas prātu. Tu esi pirmkārt kaut kādu teoriju palasījis, tu saproti, kas noteikti. Un redzēt, tad, kāpēc es startā pieminēju par to struktūru? Dažreiz viņi arī nu, tev var paprasīt, parādi, kāda jums uzņēma struktūra. Un tāpēc viņi vienkārši grib saprast, ar ko, kurā situācijā runāt. Jā, viss ir svarīgi. Viennozīmīgi. Cik izplatīti Skandināvijā ir outstaffinga pakalpojums? Cik liela iespēja Skandināvijas uzņēmums ieinteresēt šāda veida sadarbībā? Var, un tas ir tas, ko es dažreiz ieinteresēju kā numur viens, ka es ņem saku, es zinu, ka jums ir uzņēmums, kas strādā šādā, nu, viens ir noteiktā uzņēmuma, es saku, es zinu to, ka tā, te ir tas piegājiens, ka tu saki, hei, man šķiet, ka jums šīte, ka mēs Latvijā varētu būt jūsu outsourcing partners, kas varētu izdarīt šo vai to lietu un jums piegādāt par tieši tas arī ir tas, ko jūs tirgojat. Jā, viņi ar to nodarbojas. Pat, ja viņam uzņēmuma struktūrā varbūt ir esošā kaut kāda ražošana Dānijā vai dažreiz arī viņiem pat redzēt, nu kā, ražošana Dānijā vai Latvijā, tas ir nu, atšķirība, nu, nu milzīgi. Tie izdevumi ir nesamērāmi, tas ir uz visu, uz īri, nu jebko, nu sauc, jebkur pozīcija ir super dārga. Tāpēc jā, ja jūs esat Latvijā ražotājs, vienalga, ko jūs darat, tas arī ir tas, kā tu var pārdot, bet redz, tu nesāc ar to, ka tu pieeji klāt, labdien, es ražoju, nopērc no manas, nē, tu pieeji, vispirms painteresējies, saprot, kas ar viņu notiek, kaut kā tieslīdz līdz tiem jautājumiem, kad viņš runā par tieši to tavu nišu, kas būtu, nezinu, tieši kaut kādu elementu saražošanu, un tad saki, jā, bet vai tu vari vienkārši pajautāt. Dažreiz ir vislabākais dialogs ir vienkārši uzdodot jautājumus. Tu paprast, vai jūs esat apsvēruši nodarboties ar outsourcing? Ziniet, ir dāņu kompānijas, kas ir ļoti konservatīvas, ir īpaši tie lielie ģimenes uzņēmumi, kas arī saka, mēs tikai iekšē, mums nu, ka nelaiž ārā. Tas ir ļoti atšķirīgs no uzņēmuma politikas, nevis no tādas Dānija vai Zviedrija, bet tas ir kā kurš uzņēmums strādā.
Bet noteikti cilvēki Tur ir jautājumi. Reine tev arī domāts ir, Reine tev arī domāts ir patieši par darbspēku nomu pakalpojumu. Tas ir Noma aizliegta. Nē, jā. noma viss slikti ir. Piemēram, ja tu domā Latvijā sēdēt un iznomāt darbiniekus, tas ir aizliegts, kā piemēram būvniecības sfēra. Es zinu, ka daudz ar to mēģinu nodarboties, ka, hei, Latvijā paņemšu es kaut 10 dušu, aizsūtīšu viņiem, tur būs algas, un uzlikšu viņiem baigo, nu, piemēram, nu, nezinu, tur tu pārdod viņus pa vienu cenu, algā samaksā citu, un tu baigais biznesu. Nu, nē, Skandinavijā tas viss ir, tas saucās tirnieku tirzniecība, vergturība un visi šie te drausmīgie vārdi. Tas neiet krastā. Daudz to slēpj, un kā viņi to slēpj? Viņi slēpj zem, piemēram, cita veida līgumiem. Tas nozīmē, ka tu noslēdz, nu, piemēram, standarta būvniecības līgumu, vai, piemēram, tur kaut kādu, vienalga, kā viņi sauc, un iedod tos pašus darbiniekus uz īri, un vienkārši tu viņus sauc savādāk. Tas ir pārkāpums, ja tev pieķers, dabūs sodu, bet dažādi daži tā dara. Tā kad, bet jā, izīrē darbiniekus, to, nu, tas tā neiet krastā, viņi baigas to skatās. No Pati, es kuras? pat teiktu vēl kritiskāk, jums bizness ir diezgan grūti cerēt, ka jums bizness izdosies, ja jūs būsiet attālinātais. Jums ir jābūt klātesošam, jums ir jābūt blakām. Es teikšu tā, ka jebkurā ģelā jums ir jābūt blakām. Nu, tiklīdz tu to pa attālumu darbojies, nu, brauc kaut vai tā reizi nedēļā, reizi divās nedēļās, vienalga kā, bet tev ir jābūt klātesošam. Es teikšu tā, ka visas problēmas rodas tā, ka tu sēdi mājās un pēkšņi vairs nezini ne bērnu, tev liekas, viss super griežās un tās problēmas sākums. Ir šeit viena nianse, teiksim, Dānijā, nu, šādu darbspēku nomu sauc kā vikāru pakalpojumu. Tas faktiski ir uzņēmumam jābūt ir reģistrētam šādu pakalpojumu sniedzot. Viņam jābūt darbinieki, jābūt ir štata vienībā, nu, šajā gadījumā Dānijā. Piedāvāt tu vari, bet te ir savi noteikumi. Te ir savi noteikumi, kas ir jāizpilda. Kā Reins teica, tas ir tā. Tas process ir iespējams, izdarāms, bet te ir nianses, kas jāņem vērā, un par to tad atsevišķi var, kā saka, sarunu turpināt jau divatā. Ejam pie nākamajiem. Ja skandinājiem nepatīk augstie zvani, kā sarunāt tikšanos ar potenciālu sadarbības partneri? Izstādes tas būtu viens, vai ir vēl kādi veidi? Ziniet, ar augstiem zvaniem ir tā, ka, ja jūs vienkārši zvanīsiet CEO, nu, kas ir kaut kāds tur firmas vadītājs, visticamāk, viņš vienkārši vai necels, vai arī pacels, viņš pēc tam sapratīs, kas jūs esat, un vienkārši jūs nobluķēs. Man ar augstiem zvaniem patreiz visveiksmīgāk iet nedaudz viltīgāk, ka tu zvani nevis tieši tam tur firmas vadītājiem, bet zvanu ofisa meitenēm. Nu, viņš ceļ visu zvanus, un ar cold calliem tu vari sazvanīt 100 dāmu, un tu vienkārši paprasi, hei, vai jums, nu, vai jūs varētu man ieteikt, ar kuru kolēģi man runāt, kas, ka tu lien caur, nu, tu nezvani reiz tieši tam, piemēram, tur chief technical, tur officer vai, nu, kaut kādam lielam dūzim. Tu zvani dažreiz tiem saucamajiem durvju sargiem, kas ir parasti lielos uzņēmumos vismaz viena meitene vai dažreiz ir pat divas, nu, kad tu sazvani galveno ofisu, tādā galvenais ofis iedot, tur varbūt šefa, sekretāri, tad zvani viņai un tad caur viņu, jo, piemēram, nu, visi tie skandāli, nu, viņiem ir kāda, piemēram, viņš atnāk uz darbu, viņiem visu dienu ir pilna tikšanām, nu, viņš pēkšņi saņem kaut kādu zvanu no Bita 2, nu, loģiski, ka viņam tracina tas zvans, tāpēc zvaniet tā varbūt nedaudz gudrāk, ar caur tiem, kas ar jums runā, nu, galvenais ir tik līdz dialogam, un dažreiz dialogs ir, dažreiz tu neties uz ar pirmo zvanu tieši uzreiz nošaut tieši to, kur tu gribēji, bet tu deji caur tādiem, nu jā, es nezinu, kā lai izstāst, nu caur, ja netiek caur durīm, vien caur logu. Dažreiz ir, ja tu sūti e-pasts un tu baigi pieklājīgi gaidi, dažreiz viņi vispār spamā, dažreiz viņi pat viņus nelasa, dažreiz ir tie lielie uzņēmumi, kas ir, viņš saka, tu saproti, vecos, ne jau mums tikai no Latvijas tas sūta e-pasts, mums no visu pasaules sūta tos piedāvājumus, un visi lielie tirgi, kas ir blakām, redz, kur lejši, poļi, nu, tur, nu, visi ir super aktīvi, un viņi saka, nu, man dienā ienāk tur 100 e-pasts, kādā sakarā, lai es lasītu tavu, ir īpaši, ja tu raksti tur palagu uzreiz, nu, nesāc ar tiem palagiem. Nu, nevajag sākt ar tādu informācijas, tādu blāķi, vajag vairāk censties, saku, palīdz zem ādas ar ideju, kad, nu, kuru zvanu viņš gribētu saņemt. Nu, viņš grib saņemt zvanu no tāda, kas ir, nu, tas, kas padarīs viņu dzīvi jaukāku. Vienkārši kā to spējas nodefinēt. Bet jā, cold call, manuprāt, diezgan grūti iet. Bet ir atkal vērts, kur, ja tu spēji tik pie dāļu numuru, nu, tad kā dāns var zināt, ka tas tavs dāņu numurs būs no latviešu? Nu, dabon dāņu numuru un pazvanies no dāņu numuru, nevis no, reiz, ko Tele 2 ar plus 3, 7, 1.
Tāpēc, Jā, jā, tā ir viena kol lieta. var strādāt. Viena lieta, bet arī otrs, arī šo pakalpojumu arī var iegādāties. Var arī outsourcēt, teiksim, Dāņu kompāniju, kas veic šos cold callings jūsu vārdā. Un tādā veidā, teiksim, arī nu, sniedz šo pirmo, teiksim, tādu informāciju par jums, un viņi tam sarunā arī šīs tiešās tikšanās. Un tad, ja jau ir tiešās tikšanās, tad jau faktiski cold callings pāriet jau, kā saka, uz krietni ciešāku iespēju piedāvāt savu pakalpojumu vai Es savu teikšu, produktu. ka baigi svarīgi no tā, cik ir sarežģīts tas produkts. Ja viņš patiešām ir pie, nu, kā mums ir automātikas uzņēmums, nu, tu ar cold calling tur iedodot kaut kādai studentei, kas vienkārši zvanīs, tas varbūt būs, viņai grūti būs izstāstīt to, bet ja jums ir Jā. vienkārši prets, kur ir vienkārši, nu, tur nav nekas sarežģīts, un tad, protams, tu iedod veselu sarakstu un tev izvanīs. Ja jūs nezināt, kā viņu atrast, mums ir daudz freelancer, viņš pilns, kas, ka, tās, te ļoti daudz aplikācijas un mājaslapas, kuros var atrast tos freelancerus tā tikai. Ejam tālāk. Nākamais ir, kā Jā. iet ar programmētāju outsourcingu B2B? Super iet. Programming outsourcing ir iespējams. Ziniet, kā te ir Latvijā daudzi programmētāji, kas spēja, ja tev ir tas digitālais produkts, un tu spēji sēdēt savā Latvijā, savā sētā, un nelīst tur iekšā, un tu vispār super, tu tirgo savu preci neto. Nu, labi, šī gadījumā varbūt tur atšķirās, ja tev ir tas jau gatavs produkts, bet, nu, idejas, tu sēdi Latvijā un vienkārši veido biznesa attiecības ar skandināviem pa taisno tādiem. Redzēt, jebkurš veids, tas ir programmētājs vai vienalga, jebkāda pakalpojuma, ko tu veic, viņam ir vieta, jautājums, cik tu esi profesionāls un cik tu spēj pierādīt, ka tu esi pareizais tātad viņa tas partners. Dažreiz vislabāk ir, nu, atkal, kā tu viņus uzrunās, redzēt, ja jums ir vienkārši mājaslapa un jūs varat noķert tos gribētājus caur saviem rīkiem, tad, nu, tas vispār perfekti, jau zini, kuram ir kaut kādas problēmas, tad ar tiem arī šķetinies. Ja tu, labi, bet ja tu gribi vienkārši izīrēt darbinieks, tas bija jautājums, ja tu gribi izīrēt IT, vai tu gribi, Viss var tiksim, lūdzu vēlreiz. ka te ir vairāk domāts, ka jā, nu, piedāvāt outsourcing iespējas, tiksim, ir pašam uzņēmums vairāk savu darbinieku, kurus var piedāvāt Dāņu uzņēmumu. Ziniet, man ir viens ļoti labs tāds piemērs. Es zinu kompāniju no Kirgistānas. Viņai ir IT nodaļa, bet viņi piereģistrēja Dānijā uzņēmumu ar vienu darbinieku. Un tas ir tas uzņēmums, kas slēdz līgumus. Bet visi džeki sēž te, tāds staru moduls brīnišķīgi strādā. Kad tu uztais dažreiz, nu, ja tev ir, nu, kā iespējas un tu neesi, nu, kāds pilnīgi, nu, bez resursiem, kad tu var pierīstrēt šādu uzņēmumu, viņš slēdz visu taisnos līgumus, jebkuru veidu tu var taisīt tur tās savus CMR sistēmas vienalga, ko, nu, jebkādas datu plūsmas, un slēgt vietējos līgumus, jo dažreiz tas atvieglo tieši to dialogu ar vietējo. Bet man liekas, ka viss iespējas, te ir ļoti daudz dažādu variantu, kā ar tiem IT var strādāt. Arī latvieši ir diezgan spēcīgi, tad mēs taisam visādas GPS sistēmas, visādas tur aplikācijas, mēs esam normāli attīstīti tajā, tikai jāspēj tik līdz tam. Tāpēc arī, īstenībā, šādā situācijā būtu efektīvi saslēdzies ar biznesu, piemēram, tu atrod vietējo, viņš var būt pat neliels uzņēmums, kurš ir labs tajā saucamajā politikā, kurš spēja atrast šos te klientus. Un tu saki, veco zēn, tu strādā ar klientu, bet es izdarīšu visu darbu aiz tevi, nu, tas ir visu tehnisko daļu. Tā brīnišķīga sadarbība, un tā arī tas vislabāk strādā. Vai skandināvi uzticās medicīnas turismam? Ziniet, viņi vispār mums neuzticās. Tāpēc te arī atbilde. Es domāju, ka tam noteikti ir liela perspektīva, jo atkal mums viss ir lētāk, mums ir labs pakalpojums, bet uzticības trūkums ir lielākā problēma, kas mums ir. Dažreiz mums pašiem šeit, mēs esam baigies kā aiztuši šeit. Es jums teikšu tā, ka redziet, man patīk tāds labs piemērs, kad es vēdu iepazīstināt šos te latviešus, tas nedaudz asociē ar to situāciju, ka tu ved uz, nezinu, ka tu gribi izprecināt savu, nezinu, māsītes kādam no saviem draugiem. Tu vari viņu sapucēt, aizvest uz balli, bet, nu, kāds, ka tu iepazīstini ar potenciālo precinieku, no saucamo klientu, bet vai viņi pēc tam sadējosies un noslēgs laulību, no to tev nav un jausmas. Tāpēc, jā, nu, cik garš ir plats, jāskatās. Ļoti individuāli. Es varu papildināt, jā, ar medicīnas turismu ir tā, ka tas nav pirmo dienu, un
saskarsme laika gaitā ir bijusi, ir ļoti labi piemēri un arī nepārāk labi piemēri. Un, protams, kad biznesa vidē teiksim, šie pārāk labi piemēri, tie, kas viskaļāk tiek atspoguļoti medijos. Un tad šī valsts, kā saka, tiek no publiski, kā saka, banota. Nu, paldies Dievam, Latvija nav tikusi šādā, teiksim, skandālā vienā iekšā, bet nu, gan mūsu kaimiņi, gan Polija, gan tālākās valsts. Nu, pēdējās ir Turcija, kur šausmīgi stāsti tiek publiskoti. Tāpēc nu, tur iet pie sarežģītāk, bet ir vairāk Latvijas uzņēmumi, kas piedāvā medicīnas turismu un no tiem vairākiem iet ļoti labi, ir patstāvīgs skandināvu tieši dāņu klientu loks. Tā kā, nu, šeit arī saruna individuāli, kas ir jūsu pakalpojums un to varam skatīties tālāk. Piekrīt, viņi diezgan niansē, tas nav tāds vienkārši jā vai nē jautājums, tas ir ļoti, bet jā, tas, ka skandināvi ir, ziniet, tā ir arī baigā lieta. Viņš ir vecais teiciens, viņš savā acī baļķi neredzēs tavā skabargu pamanīs. No tī īpaši Norvēģis, nu viņš tā mīl mācīt, tas ir dažreiz arī nervu pārbaudi, tev tiešām tos sarkanus seju sēdu un kraties, viņš tev māca un māca un māca, bet tajā laikā tev neko tur nezinu, ne rēķina samaksā neko, bet viņam tā patīk mācīt. Un man šīs te visas lietas, ka viņš pamanīs kaut kādu niens, kur tu neizpildīji, viņš sacels tādu brēku, ka vienkārši vai dieniņ, kā tu uzdrīkstējies, bet tāpat laikā redz, kur kaut kādas labi, nu, arī kāds ir tas cilvēks, nu nav tā, ka visi skandināvi ir labi vai slikti, nu tur ir tik pat daudz forši cilvēki, tik pat daudz arī kretīni visādi. Tāpēc skatāties, ar ko es strādāju, ļoti kritiski pieiet un nav tādas vienas lietas, kas jā vai ne, un tās medicīnas un šīs te lietas, ka viņi brauc pie mums, gan atpūsties, gan sapucēties, gan kur matus, ragus, nagus griezt un make-up taisīt, piemēram, kāzas, ka viņi taisa, viņi dažreiz no Latvijas izsauc, tur nezinu, meitenes atbrauc, tur sapucē 8, 12 vai cik tur tās kāzas tie viesi ir un atkal pazūd. Arī dažreiz tāda strādā. Piemēram, ja viņiem ir tur, kur kas ir lielākais, dārgākais, kaut kāds operās zobi jātais vai tur kaut kāds plastikas, jā, viņi, protams, ka viņi brauc tur, kur ir lētāk un Latvijā izglītības, starp citu, daudz arī braukā uz Latviju pēc izglītības, tāpēc, ka vienkārši tas ir lētāk pie mums, nu kā dzīvot lētāk, viss ir tepat, tāpēc viss iespējas, tikai kā to prezentē un kā to pasniedz, tāpēc te nav jā, ne, bet tas ir atkal ļoti specializēts. Es zinu to, ka mums stomatoloģijas institūcija kapitāli fantastiski attīstīts ar brīnišķīgām, redz, ka zobu visādām protezēšanas, visādām lietām, nu tikai, jā, viss iespējas. Jā, nu tad mums ir iespēja vēl pēdējos jautājumus, jo mums laiks ir nedaudz jau pāri. Vai būs vēl kādi jautājumi? Redz, kur kamēr jautājumi nāks, pabeigšu pēdējos slaidus. Redz, kur tāpat kā Latvijā ir, starp citu, redz, kur LIA atbalsts ir brīnišķīgs. Izmantojiet LIA atbalstu, visu tie fondu apgūvus, kas ir, starp citu, varbūt to mums vajadzētu varbūt arī nobeigt, kad ir ļoti daudz atbalstu programmas, kā jūs varat paši sev palīdzēt, piemēram, šīs te paši tirgus izpētes, cold callings, to visu LIA, redz, kur ir, ja jūs izpildītu programmas, viņi sniedz atbalstu 60%, piemēram, ja jums vajag vietējās sertifikācijas vai vietējos kaut kādus standartus, vispār LIA atgriež 90%, tā ka, nu, izlasiet šīs te business go, tās sadaļas, ko jums piedāvā, tās atbalsts eksportam, nu, tur var fantastisku, nu, viņi atbalsta visu šos te pasākumus, tā ka nekautrējieties viņus izmantot, un ja jūs arī būsiet tās vietējās, arī Norvēģijā, Zviedrijā, Dānijā ir tie paši programmas, skaidrs, ka tur ir birokrātijas nasta, tev ir jāaizpilda viss kaut kas un jāstrākst, bet, nu, ja tu pacenties un neesi, nu, pārāk slinks, kāds var dabūt, nu, ļoti spēcīgi naudu, naudu pa veltu var dabūt, nu, par šiem te procesiem, kuros tev vajag iestartēt. Tā kad, jā, es aicinu tikai būt aktīvi un izmantot visu, ko jums dod. Latvijā, starp citu, mums ir patreiz, jā, no kā ar Krieviju, Baltkrieviju, tā vēl vairs nav. Tirgus iespējas mums tiešām, redz, kur Skandināvija, viss no paša atkarīgs, te nav nekāda. Un jā, ja jūs sapināties meistrībā vai jums šiet, ka vajag palīdzību, tad re, kur mēs esam šeit, lai palīdzētu. Tāpēc arī ir višķi raidījumi un prezentācijas tikai mudinot, lai pats, un kāpēc latvieši bieži vien neizvēlas, latvieši paši sev dažreiz netic. Nu, ka, ej, nesanāks vai atkal nebūs vai tur kaut kas, un tad otra galēja bija laikam tas, kad ir latvieši pavalkās uz to saucamo entuziasmu, kaut ko sapūst tur rokā, domāju, aiziet, nu tik būs tur cold calling, divas nedēļas izturu, un pēc tam, ai, nekas nebūs, un pazūd tādā, mums vajadzētu vairāk tādu sistemātisku tādu
bezjūtu stratēģija, ka tu zini, ka tu ies un darbojies vien, jo Skandināvi viņš ir tāds ilgtermiņa projekts. Es jums varu iedot no savas pieredzes vienā no uzņēmumiem. Mums bija, mēs nolgojām dāmu, tajā laikā viņai 1500 eiro uz rokas ar visiem uzņēmumu nodokļiem, tas ir ap, nu, plus mīnus 3000 mēnesī. Nu, mēs viņu ielikām, ka viņai bija jānodarbojas ar tirdzniecību. Un viņa nosēdēja pusotru gadu, tas ir cik kaut 18 mēnešu, office izdevumu, šā tad pabraukāts Norvēģi, skaties, mīnus 50, nu, ja tu nepienes rezultātu. Un ja tev ir tādā pozīcijā, nu, ka, piemēram, office gaidus to, ka tev redz, ka kaut kāds pārdevējs pienesīs nu, projekts vai kaut kādas sadarbības partners un nepienes, un tad tu vari ieskaitīt arī mīnusā kaut kādu daļu no visiem pārējiem office izdevumiem. Tāpēc, uz ko es, kāpēc šo stāstu, tāpēc, lai skatāties, nu jā, esat gatavi, cik viņam, cik ir tas laikietilpīgs process, esat gatavs, ka viņš nenotiek ātri. Un, nu jā, tas viss sadurās ar finansēm. Es esmu gatavs to pacelt. Tas noteikti var saslēgties ilgtermiņa labā, skaistā stāstā, bet nu startā būs izdevumi, tāpēc esiet viņam gatavi. Un dažreiz latviešiem šķiet, ka nu saies, ne vienīgais, kas var saiet bez izmaksām, ir var šie tie IT varianti. Viņiem vispār, man ir brīnišķīgs veids, uzražo kaut kādu pakalpojumu, kur tu vari sniegt no Latvijas, un viņš diezgan viegli dublin, iztulko savus tās mājaslapas valodas, un tu vari iet dažādos tirgos. Vispār bērni, nezinu, sēdi šeit, tirgo viņi pa visu pasauli. Tāpēc digitālā pasaulē, man liekas, ka visas iespējas. Tieši tā. Reini, liels paldies tev par atklāto sarunu, Jā, lūdzu. uz dažiem tematiem, kā saka, rozā brīļu noņemšanu. Bet tajā pašā brīdī gribu arī piebilst, ka ne Reiņa, ne mana uzdevums ir jūs kaut kādā veidā sabaidīt, tieši pretēji iedrošināt. Kas saka, saņemt dūšu un redzēt, kādas iespējas noteikti ir. Un mēs esam šeit arī, lai jums sniegtu šo padomu. Reiņa koordināciju jūs redzat reklāmā, prezentācijā, un attiecīgi manas koordinācijas jūs atradīsiet Lijā mājaslapā. Droši kontaktējiet ar jūsu interesējiem šiem jautājumiem. Centīsimies, kā saka, jūsu ceļu uz Dāniju padarīt vieglāku un pēc iespējas mazākiem zaudējumiem. Un vēl gribētu piebilst, kad tagad arī pēc šīs prezentācijas būs arī jūs parādīsies anketa, kuru lūdzums arī jums aizpildīt pēc tā, kā jūs novērtējat šo pasākumu. Liels paldies Reinim. Reini, atvad vārdi. Nē, viss izdosies, bet saku, lūdzu, pieejam kritiski startā, izvērtējot šos te resku 5 punktus, ko ieliks, nezinu, jūs redzat viņu vai neredzat, bet jā, kritiski pieejiet startā, izvērtējot, lūdzu, patiešām var acīm vaļā izvērtēt visus riskus. Manā pieredzē visdārgākais bija tieši tās pozīcijas, kuras es nezināju, tad, ja tu nezini, tad tev nav paredzēta un vienkārši tev ir izdevumi bez ienākumiem. Bet atkal, ja tu kritiski izvērtē un redz to, ka viss saies, tad, manuprāt, ļoti pozitīvs un foršs tirgus, kur būt, tie, manuprāt, cilvēki ir fantastiski, ar kuriem strādāt. Tas ir atvērtāk, godīgi, nu, godīgāk. Man liekas, tā ir vieta, kur būt. Bet jā, tas ceļš līdz panākumiem dažreiz var būt ilgs, tā kad esiet gatavi. Lūdzu, pacietību, iecietību. Latvieši, starp citu, ļoti ātri apvainojās, ļoti ātri sacepjās, ļoti ātri uzspurdz debesīs. Uztaisīja vienu piedāvājumu, nesanāca līgums, uzreiz dusmīgs. Nu, pietiek dusmoties. Un, jā, ar tādu mierīgu skandināvu piegājienu viss izdosies, jo tirgus ir liels, vajadzības ir, tikai jāatrod, kur un kā vajag, un viss sanāks. Tā, ka droši uz priekšu. Un jā, Lijā šeit ir, starp citu, lai palīdzētu. Un arī LTRK, starp citu, tas LTRK pārstāvs Dānijai, kā tas baigi satrauc vai nestrauc, bet es jums iesaku arī LTRK pierīstrēties, jo LTRK dažreiz palīdz tādās lietās, ir, kā viņi var apliecināt, ka jūs vispār esat esoši, viņi var iedot reputācijas, redz, kur tur apliecinājums dažādas, izmantojot visus instrumentus, ko jums dod, un dažreiz mēs esam diezgan gausi, lai apgūtu visu šīs te iespējas, un jā, Lijā patreiz, nu, izlasiet vēlreiz to BizGov atbalsta eksportam, nu, tur ir kapitāls sadaļas, kas jums var noderēt tieši šajos te jautājumos, ko mēs tikko runājam, jums nebūs pašiem, nu, viss no savas kabatas jādzēš, vienkārši izpildiet kritērijus, uztaisiet tāmas, cenu izcenojums un neiet pēc uzvaras, viss sanāks. Tieši tā.
Milzīgs paldies par šodienu. Paldies, paldies visi, kas varēja veltīt jā, laiku, redz, kur pāris stundas otrdienā paglausīties. Tā kā paldies visi, kas klausījās un tiekamies. Saka, tiekamies Jā, nākamajā. tieši tā. Tiekamies nākamajās sadaļās. Jā, paldies, Paldies, vislabāk. vislabi. Jā.